Labvakar, labvakar, cienījamie skatītāji. Labs vakars! Ir atkal tas lieliskais vakars, trešdienas vakars, kad mums ir spēle. Šovakar starp Venomu un Bezglīgo mērci. It's Wednesday, my dudes. My dudes. Jā, un ir bišķiņā parādījušies jauni cilvēki. Ir sācies Round Robin 2, ar ko es arī gribētu apsveikt visas komandas. Woo! Mēs tikām Amen. Līdz Round Robin 2. Ir jau otrais. Amen! Starp citu, Mike Checks čatā paskatiet, vai kāds no mums ir paklūsoja pa skaļu, tā kā mēs apmēram izklausītos vienādi. Es dzirdēju vibe checks, jā? Vibe checks un sound checks un visi check, jā. Check, check, vibe check, one, two, izgatavu, jā, Round Robin. Šrifci nomainies. Es tāpēc citu, jā, ego, šrifci nomainies tikai tādā ziņā, ka es vienkārši izdomāju, ka es tos nosaukumus uztaisīšu dinamiskus, nevis attēlu fonā, tāpēc es uztaisīju savu stafu. Comic Sans labākais šrifts. Change my mind. So, jā, šodien spēlē bezgalīgā mērce pret Venom. Jā, nu, mērce ir ļoti nopietnas sastāv izmaiņas. Divi džeki nopirkti, viens aizsūtīts prom trimdā. Un tas skatīsimies, vai šie lieliskie pirkumi būs mainījuši kaut ko. Ranka ziņā ļoti pamatīgas izmaiņas ar vidējām rankam tieši bezgalīgā mērcē, tā kā, nu... Vajadzētu būt arī pilnīgi citai spēlē. Protams, jautājums, vai Džeka paspēja saspēlēties, bet nu... Jā, jautājums, kur ir Pols? Kur ir Pols? Es gribu betot. Jā, Come on! Ko nopiet? Pols vēl nav. Pols vēl nav. Nē, nu, protams, jā, tātad runāt par bezgalīgo mērķi Kitsuni, ir jauns cilvēks un Adveis, jā. Jā. Un Adveis ir Gold 2, un Kitsuni ir Gold 1 solo rankos. Un tur tā, Ir zināmas lietas, ka Kitsuni reizi bijis Diamonds, tā kā kaut kādi veci Diamonda skiliņi arī tur varētu izpausties. Skatīsimies, kā tur būs uz laukumu. Jā, un Adveis ir bijis Platīns arī. Jā. Bet par ko Joši ir aizsūtīts uz Gulag, jeb Outcast komandu? Gulag. Skoncentrācijas nometne. Jā, koncentrācijas nomet. Jā, koncentrējās uz spēlu, zin kā. Jā, būs jādara visādi testi. Man ir bišķiņ 5 minūšu pauzīts, arī? O, tieši kā es pasaku, mēs esam gatavi. Nu nekas, nebūtu aizskaties līdz jaunai paciņai. Un tikmēr skatāmies, vai komandas ir gatavas. It kā saka, ka visi gatavi un mēs tūļņās aiziesim Champion Select ban fāzē. Un... Pašaujam vaļā? Question mark? Nu, kurš vispār galvenais augstums? Jā, okei, šās atiet vaļā. Nu, tad skatīsimies čatas. Arī var mēģināt pikot, prediktot, kas tiks banot šajā vakarā. Kas būs tie pirmie spēlētāji, tie pirmie čempioni Luxa. Jā, bingo spēlētājiem. Viens lauciņš aizpildās, tas skaidrs. Diktot, nu, nego kā tu vēlēsi, tā tu to izrunā, tā ir tā problēma. Pizebants, laikam kāds kaut ko ir nostalkojis par Adveis, visticamākais, jo citi džeki nav manīti ar Fizu. Rengarbants, tas ir targetos uz Reinaru, jā, nu, diezgan standartā, bet mani personīgi pārsteidz tas, ka netiek banots Intim Lems tik ļoti kā parasti. Vismaz viņa Graves un Keynes, tā ir tāda lieta, ko nevar tik vienkārši laist cauri. Pantheons, jā, nu, ar to tiek banot divi cilvēki vienlaicīgi, gan augstums, gan Angry Spartans var tikt targetots tādā veidā. Kaut gan uz laukuma ir Dīdzem, ar šeit, ka Dīdzem tā ir arī pirmā reize. Līdzīgi, ka jauniesauktajiem tā varētu teikt. Starp citu, jā, interesanti. Un pēdējais bonus, Dravens! Neviens bāns netiek targetos pret Intim Lem. Džeki pārliecināti. Big. Dīdzis bijis uz četrām spēlēm. Tā kā, ko skatītājos? Man liekas, ka viņš nav bijis. Ok, nu, varbūt mans boomers mazēns to nevelk.
Varbūt es kaut ko neatceros, kā vajag. Neko darīt. Nu, un Darius Bands, jā, nu. Spartans diezgan pārliecinoši parādīja savu noksienu prasmi topiņā. Nu, kāds feelings chat. Jā, es skatos, Ego ir aizmirsts par bingo, nu, traki, bet nekas vēl nav pat, nekas vēl nav tā kā nokvērts, visu var paspēt. Morgana supportā. Ok, nu tad visi krāt kontroli, kas patīk Venomu botlainam tiks dinājoti. Nice. Plus vēl viens čempions, tiek zāks, kas traģikomai. Kas pat nespēlē traģikomu nav uz laukuma pareizi, jā. jā. Bet nu, anyway. Un Keins, jā, kā jau es teicu, tas bija viens no populāriem baniem. Un tā kā nav nobanās, tad ir jāpiko. Tad, also chat, ja mums ir kāds jaunpienācējs, droši visi vecie buki komentējiet jaunpienācējiem, kas pie vēlna šokart vispār notiek un kāpēc latviski tiek streamots goldu, platu un silveru gameplay. anyway, otrā puse Elistars tiek paņemts, tad laikam Jons V būs supportā, question mark. Nespējuši komentēt. Nu ko, ilgi tiek plānots, kas būs mercei, tomēr džins, tomēr skaitīsim līdz 4, tad jau laikam Morgan tiks tomēr dota kādam citam, vai arī Spartans arī kļūs par skaitītāju, 4 cipar skaitītāju. Ok. Vai? Vai tiešām? ok. Ja godīgi es neesmu redzējis. Kitsune ir vai, jā. Man šķiet, ka viņš relatīvi nesam vēl tieši trenējās šokar, tā kā ir svaigi iesaldīts rokas ar vai, tā kā varēs parādīt, ka liels fistings nodara lielu damage. Un jā, standartiņš ēša. Tad, wait, I'm confused. Kurš no viņiem iesaidīja karijā? Tad tomēr Jonas būs ēdikarīs. Nu, jā. Anyway, vēl tiek slēpts, kurš būs topā, kāds piks un midlainā. No abām pusēm pie tam. Tā kā vismaz tādā ziņā strateģiski viss ir clean. Vēl nekas nav atklāts. Un, jā. Darius sets, abi divi prom. Spartans diezgan ļoti tiek targetots šobrīd. Tikmēr man ir nedaudz uztraucis tas, ka es paliekšu viens pats šokar, jo Reinim tikko piegādāja viņa pasūtīto jauno telefonu, varbūt viņš no excitementa vairs nespēja pievienot pasēdēt pie datoram pakomentēt neko, bet un skatīsimies, varbūt viņš atgriezīsies. un Olapa bands, ja kodīgi pēc Gore Drinker nerfiem Olaps man šķiet, ka nav tik spēcīgs, protams, viņš ir ļoti nopietns un stret kā pa dzīvi, jo viņš var skatīt visiem crowd kontroliem cauri. Tam līdzīgi, bet tas Gore Drinker nervs pamatīgi ietekmē un labu winrate'us. I mean, Ego, es gan jau es izraušu Reini. Vai kādu citu. Majors arī vēl kaut kur tūmā mētājs. Tā kā skatīsimies, kā būs, kā nebūs. Gan jau, ka Reinis neuzmetīs tik vienkārši. Un tikmēr, ko mēs palējām garām, Veinas bands arī tiek Reinaram atņemts top lanes, viens no labiem pikiem. Un otrā pusē Anīvija. For some reason. Īsā skautošanā īsmā mēs pamanījām, ka Advaisam ir diezgan tāds smuks čempionu pūls. Mums varētu būt jauni midlane piki, kādi mums iepriekš vēl nav bijuši. Tā kā skatīsimies, ar ko mums šokar pārsteigs jaunie sauktie. Jo, man liekas, ka Orion gluži nebija tas, Anīvija nebija gluži viņa čempi pulā, tas iecienītākais midlēns. Un, Bulībērs topā. Ah, Silas. Davai, go with it. You can do it. Šis būs ļoti nice, arī Silasam ir Orionas ults, ko zakt, Ashes ults, ko zakt, Alistar ults, Kane ults. Lai nu kas būs Reinara piks topā. Jā. Yeah. Sēlesam jau 4 labi ulti ir, ko viņi izmanto teamfightā. Un jā, Sēles piks.
Īsumā pēdējo reizi SLC, kad es redzēju Sailas, tieši vienīgā reize, kad es SLC redzēju Sailas, to spēlēja Kitsune Yami. Patiesībā midlēnā un arī ļoti, ļoti spēcīgi nospēlēja, bija ārkārtīgi daudz damage, ārkārtīgi daudz killi. Bet jā, es domāju, ka Kitsune Shocker būs džungļos. Bet es pastalkoju nedaudz atvejs un es skatījos, ka viņš ir spēlējis Sailas. Jā, nu, es komentēju. Nav bijis. Es jau teicu to, ka viņam ir ļoti liels tas čempa pūls, ka mums būs spicy piki un... jā, welcome back. Es nezināju, vai tu atgriezīsies saņemot to telefonu. Piektajā stāvā bez lifta dzīvot. Ui. Šautauts visiem cilvēkiem, kam patīk kardio. Ar augstiem grieztiem, pie tam nejautri parastā. Ar augstiem grieztiem, jā, jā. Lit. Tā, okei, džins uz Spartan, nevis augstumu. Jā, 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 tas ir tas, ko mēs taču šokadien redzējām, ka Kitsune kopā ar Spartan arī spēlēja, tā kā viņa bija Fireman primēja diezgan normāls fleksiņš, un Spartans ar džinu tīri okei performoja, tā kā varbūt tāpēc ir tieši šāds swaps. Jodis. Jā, bet paskaties uz Venom komandu, Keynes, Čogats, uf, Alistars, Orion. Zin kā? Izskatās diezgan biedējoši. Biedējoši. Ar vienu Morganu tur nepietiks. Biedējoši, jā, bet padomā, Sailasam ir ļoti labs ultu iespējas. Tā kā no, tas, ko viņš zog un ko viņš izmantoja, ir diezgan, es teiktu, diezgan spicy pick viņam tur sanākt var. Jā, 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 ir diezgan kā... spicy pick. Tā, Kitsune uz V. Jā, jā. Nu, ir trenējies, neteikšu, ka nav. Jā, rociņas ir iesaldīts ar to V. Mm-hmm. Es gan neteiktu, ka tas būtu viņa stiprākais jungle picks, bet ir good, ir good. Tas, un, ko es ievēroju, ir tas, kad Aša palika pie Lauriksa, nevis pie Jons V. Un Sellouts ir ar Orionu. Jā, Sellouts ar Orionu. Venoms ir sagatavojis mums. Par to es varu komentēt, ka Sellouts ar Orionu diezgan labi spēlē arī Clashā. Un tas ir, laikam, viens no viņa favorite čempiem. Vismaz viņš spēlē midlane, tā kā should be good. Un, jā, un Lauriks bet, Jonas botā, nu, varbūt tur ir kaut kāds secret synergy viņiem. Ok, bet Jack man patīk, strategijas. Ko Venoms ir sagatavojuši šitai spēlē, man patīk. Nē, jā, protams, arī pilns respekts Volibērum, jā, tas ir ļoti labs top lanes, bet pret šogad būs grūti. Būs grūti. Nu, skatīsimies, DJ jau diezgan daudz ir uzskatījies mūsu Korejas Challengeru coach kanālā. Skatīsimies, kā tas Volibērs. Es šaubos, ka tur varētu pārāk viegli iet pret Čogat. Nē, es nesaku, ka būs viegli. Es saku, ka viņš ir dabūjis ļoti daudz labas mācības pie mums, kā spēlēt un kā nespēlēt. Mm-hmm. Un skatīsimies, kas vienu tā visu būs aizsēries. Pilnā nopietnībā mans bets šajā spēlē pēc Steam kompa vairāk izskatās Venom pusē. Nezinu kā tev, bet... Tu esi atgriezies ar saviem popiem, tā kā I don't know, man. Es nezinu, kas tev tur notiek, bet akal bišķiņ popo. Nu, nav tik daudz kā iepriekš, bet jā. Nu, okei, okay, Venom bets. Steam komps es arī pieskrītu, ka viņiem daudz labāks sinerģija kopā ir. Bet otrā pusē var būt ļoti labi tie solo piki, tie milzīgie 100 līdz 0 damage no Sailasa, kas vienkārši, nu, tu netiec ārā un tā chain CC, un viņš tev pa to laiku ir nosits uzhīlojies no 0 līdz 100 akal un vienkārši crazy. Un tur arī tas, ka... Kā es gribētu pajautāt čatam un tev, kā ir ar popiem? Nu, pastāsts kaut ko. Popping off, jā? Ir maziņš popiņš, bet mēs nezinu, nu, silabosim pēc reklāmas pauzes, varbūt tos. Pēc reklāmas pauzītes, jā, varbūt silabos. Un votes, nu, tas nebija uzstādīts, so nevar visu dabūt, Popping off like a boss tieši tā. Palikušas ir 10 sekundes, un jūs zināt, pēc 10 sekundēm ir tas leģendārais video, ko es nezinu, vai jūs, bet es toču gaidu. Ej, mēn. Šaujam aļam. Mēn. Nu, ko? Jā. Skin game svarīgs. Ok, tas ir Free Volibear skin. Principā ir tikai viens skins, jā? To Free Volibear skinu mēs neskaitīsim. Jā, nu zini, kā tas Free Volibear skins. Nav jau tā, ka tikai viens. Bet Mūkau Alistars, come on. Ui. Tink. Ja man šis ir jākomentē, tas ir mīļākais Kitsune skins, tā kā, like, viņam nav mīļāka skina, tā kā viņš ļoti, no, viņš vai nokēmpos to Alistāru, lai atskaldītu viņu par to, ka viņam ir tas smukais skins, vai viņš tāds, šito čelis nesitu.
Jā, man baigi ilgi nesturtējās spēle, pēc kāda laika tikai aizgāja. Es gribu invade, protams. Nu, Morganai to vajadzētu darīt, bet sarknā komanda jau pingo, kur viņi... Opa, sellouts disconnected. Ok. Ko sellouts ir mācīt no Relfredo? Relfredo skola? Šitas ir, viņš norāv, kā teikt, viņš norāv vienu Neptūnu. Viņš vien Neptūnu parāv. Vienu Alfredo parāv šajā spēlē vaļā, teiksim tā. Mm. Tik mēs skatīsimies, vai Renāts norāvs vienu Swiftī. Es pareiz atceros Swiftīs tajā džungļa, tajā bušā iepriekš sēdējis pamoja masterī un tik nosists. Nu, bija kā bija, nu skatīs. Nē, nebūs. Pēs. Jā, man patīk, ka mēs piesaistam darbības cilvēku vārdiem. Vispār baigi labi. Neptuņš čatā arī. Jau reaģē. Tā, nu, diezgan mierīgs spēle, diezgan mierīgs sākums. Bija mēģinājums kaut ko sastrādāt, bet tas netika pieļauts. Paspējām pats bez pauzes dabūt reconnect. Atvejs siepingoja Pixel Brush, kurā ir vārds. No Venom komandas. Ielika vārdu pretī, ok. Es gan nezinu par to. Jā. Man arī nevisai patīk tas, ka ir sākts, ka Kane sāk ar savu blue buff, nevis standarta chicken red variantu. Ātrāk clears. Nu, man liekas, ka tieši tas chicken clears bija tas tā labā lieta viņam, ka viņš ātri nokalīdro to kempu, ātri dabū otru līmeni. Komanda jau var būt uz kārtas čīzot un kaut ko citu darīt, nu es tikai asistot vienam nabaga džunglerim. Bet, nu... Ko es varu pakomentēt ir tas, ka Didz spēlē Volibear tā kā parasti Volibear spēlē, ja uzstako savu pasīvu un tad nefrizo lane. Jo tā jādara īstiem Volibearem. Volibear frizot lane diezgan nereāli, viņam jāparāda, kurš ir īstais lācis uz kartas. Es nezinu, no, Volibears arī, tikai trešajā līmenī var paliks kaut kāds tradable, bet nu, Volibears jāspēlē, man liekas, diezgan līdzīgi garenam, īsti trade out. Galvenais ir noturēt to dubultvēs stāku. Nu, protams, ja tas pretinieks gana ilgi turās tajā cīņā, tad to dubultvēs stāku, tu jau labprāt paēj uz to garo treidiņu, turēt otrreiz iekost tā kārtīgāk un skīloties. Bet nu ir jāmākīs spēlēt arī. Bet, Sailas būs arī strong sastajā. Sailas, man liekas, ja dabūt sasto ātrāk nekā Orianai, būs baigi izdevīgi. Tas bija iedomājis, ka viņš nozaga Orianas ulti, iedāja šo iekšā, nostanojot viņu vēl kādu divzai izīt uzšā, un tad viņš palaiž ulti, jo hei, tikai tad Orianai nebūs izīt. Jā, gangs vidu! Uff, midlane special no Kitsunes, aiziet. Kitsune tomēr uztais bišķi to difiņu. Laikam jauni spēlētāji tomēr nāk kaut kādā veidā par labu. Jā. Nu, tur uzreiz cita spēle, cita agresīvāka spēle un Morgan arī parāja. Mm. Augstums ar Morgan arī rāda, ka viņš māka skills. Nā, tikmēr Dīdz bišķiņ nepareizēs kā Volibear spēlētājs, bišķiņ var nokomentēt, ka tur bišķiņ nepareiz tiek izspēlēts kombā. Fantasy ir par 5-10% klusāks nekā es. To mēs varam noteikti izmēģīt. Bet tikmēr topā notiek gangs. Kā jau mēs zinām, Venoms ļoti spēlē uz top. Flash ārā, ok, tas ir izdevīgi Venom. Un Kitsune! Damage, bet nu, Volijs nevar palīdzēt nekur vī. Tā kā... Nevarēs. Viņš dabūt flashā pārģeti. Vēl viens flash, vēl viens follows. Nē, bet aj. Ai, diez vai tur vajadzēja flašot iekšā, es gan nezinu, vai viss to laiku vajadzēja izgaidīt, lai ieflašot vienkārši iekšā, bet nu labi. Vai tur būs vēl trešais kills, vai atvejs arī tiks nokilots? Pareizāk, sorry, pateic, ieflašot iegāja, jā, nebija flaš, tur otraizai flaša nenotiek šeit, nav hexflaš, šit kā didzam vēl, bet otraiz nevajadzēja noteikti iet iekšā. Jā, labi, kā atvejs izdzīvo, bet kopumā 5 flaši iztērēt topā. Jā, es tā nedaudz sapīdzēju lietiņas, lai es varētu nomeit nedaudz to skaņu, bet jā. Tā, ka daudz nevienam visojām. Un 2-0 Keins un uz Intim Lem daudz kili, tas ir reāli bīstam. Tas ir vienam standartiņš, tā kā, lai viņi varētu uzrēt spēli, tas ir vienam standartiņš.
Pagaidām viņiem tas ir izdevīgi, ļoti labi iet to visu, tā kā... Jā, lēmas noteikumāk izmantoja to, ka viņam ir priekšrocība bijusi spēlēs, tas vairāk kārt parādījās. Es gan neatbalstu to teleportu, kas tikko Čogatam topā bija, ka Waves ir pa vidu un Čalas vienkārši teleportējas uz torni, pilnīgs waste, no tādas perspektīvas skatoties. Bet tikmēr, jā, nu tas... Skatos uz botu, un vajadzētu precīzāk tos Morgana's Q bišķiņ precīzāk. Tikmēr Dīdze parāda, ka viņš ir lēts, un viņam tādi dīvaini pūķveidīgi, es pat nezinu, kā lai nosaucu to čogāt, tad dīvainie void čalīši neinteresē, viņš var uzšaut pa galvu, un tāds, nu, fable up. Un also šis mazais fights džungļos, kad Sēlas gāja palīdzēt savai komandai, viņam ir diezgan pamatīgi kostojis, nu tā kā viņš nav dabūjis tikam daudz farm, Orion izvirsās vismaz farm vadībā, kaut kur viņa tika nosista. Jā, nevienmēr vajag palīdzēt komandai. Nu jā, nevienmēr līdz ar to mid, nu tā cīņa nav īsti. Vēl līdz atgājis, jā. Nav īsti labākā. Ui, vēl viens paliciens, nu... Ei, heals tomēr. Labs heal, bet tur būs... Ui, šitas turnarounds! Sājies, nu tas ir volibērs, jo ilgāks cīņas, jo sūdīgāk, bet nu Čogatam sastais līmenis, principā šīs cīņas parādīsies no savādāka aspekta. Jā. Čogatam, nu pret volibērtu Čogatam spēlēt noteikti vajadzētu vienkārši sākumā līdz sastiem līmenim diezgan safe, jo viņš var outsustainot volibēru. Nu, ej, tas diezgan labais damage no E, ja viņš makso E, es nezinu to, ko viņš, kas viņam ir, ja 3 punkti Q, ok. Vienkārši E, diezgan labais damage ir arī targets kāpē. Čatā tikmēr Rainers ir apjūcis, jā. Jā, bet te ir tā lieta arī, nu, Čogats varētu volīju labāk iztreidot, jo 1-1 arī, ja viņš ņemtu E maksu, jo tu tomēr ir procenta kp damage. Viņš pret tankiem diezgan labi tā kā šķaidās. Bet nu, katram savi plāni, Čogatam tas Q arī biežāk priekš teamfightiem acīmredzot būs un jā. Nu jā, attiecīgi var redzēt, ka dabu džungleri ir botsaidā pie pūķa un Muko Valisars pirms tam ļoti, ļoti agresīvi spēlē. Es pieņemu, ka Venom botlines tagad mēģina kaut kā iepušot, lai dabūtu vairāk prio uz botu. Jā, nu. Venom, viņa jau, viņa cenšas pušot, bet viņam tur baigi nesanāks, teikšu. Un tikmēr arī vidū briest ganks varbūt? Nebūs. Es īsti nespat, kāpēc. Tur ir pišķiņ pārāk safe, tur bija ok, Didza kaut ko mēģināja topā un pārdomāja diezgan ātri. Līdz ar to redzam, ka Inklems iet uz topu un varētu īstenībā es... Bet viņu redz, viņu redz. Bezgalīgās mērķis viet, jā, viņu redz, bezgalīgā mērķis var iet pēc pūķa. Var, bet vai ne darīs? Nē. It's un tāds cool chickens big root. Mūkā Alistars pateica, nē, dabūja sastos līmeņus, Morgana ar piekto līmeni. Ui, nomiso snare arī. Jā, ja tas snares būtu trāpījis, tad... Bet nu... Varbūt rūtu. Final countdown, jā. Un Kitsune nāk iekšā! Bet nu viņš ir... Okei. Būs divi, nebūs? Nebūs! Ir nodeg no rebuffa. Aizgāja. Ej, tu nu, Kitsune uztaisa tādu div šobrīd ar tiem gangiem. Tiko, normāli norikoja, jā. Plus vēl būs pūķīts, vai arī... Būs vai nebūs, kā būs ko? Jā, būs pūķīts. Didza mēģina cīnīties, bet viņš nevar es čogat uz vultāpu, viņš tiek nokosts, bet tas būs Didza pret pūķi. Dīdze pret pūķi. Tas nav sliktākais pēc. Skatīsimies, vai Inklems iesarī pēc Heraldu, viņš saptīs, ka jādara tādas lietas šajā brīdī. Nē? Man liekas, ka viņi nezin. Man liekas, ka viņiem pietrūkst bišķiņu višanas uz pūķi. Un tagad, kad viņi redz, tagad varētu... Vajadzēja būt tā, ka viņi redzēja, ka man to pinku tomēr bija atskaldīja un attiecīgi viņiem vajadzēja saprast, ka pūķi tieks visu un gan jau, ka viņiem tāds, nu mēs nevaram paspēt, nu it is, but it is. Būs Heralds, man izskatās, ka tur domā par viņu. Jā, aizgāju. Tur tālāk Heralds, tikmēr tiek iešķaudīts šitais. Tehniski. Un tikmēr bezgalīgā mērķis pat nenojuši par to Heraldu šobrīd. Nu, to mēs nevaram komentēt. Pingi gluži nav. Varbūt viņi vienkārši tā kā
voicekomos runā par to, kas tiek darīts, bet vismākais no otras puses. Varbūt, varbūt, jā. Kā būtu, ja būtu. Nekad zināt. Vai kaut kāda insight bišķiņa, vai kaut kāda insight. Mums vajag kā arī jau tam pēkšņi pieslēgties viņu voicekomiem, tāds, nu, okei, okay, jā, šobrīd nav teikt tā un šī tā. Pēc spēles ierakstījums ātri palaist, kā tur bija tajā minūtē. Jā, jā. Kur ir mūsu production teams? Production teams, oh my god. Jā, anyway. Ok, un tiek arī paņemt Šelija jeb Heralds. Haralds. Haralds. Latvijas klasim. Un Venoms ir priekšā naudā. Mm-hmm. Farmdivs, ja? Jā, Farmdivs. Jā, tur tas Farmdivs. Farmdivs. Nu, ir jāfarmo puikas. Un ne tikai Farmdivs, arī tas, ka topā ir parauti divi pleiti, tas arī daudz maina vidū viens pleits, tā kā kopā. Un vēl viens gengs uz topu, jā. Dīdz sajūt to sīks, nu jāfušojās ārā, okei. Okay. Tagad vajadzētu... Īsmā riepušot, vai Karel palaist arī mierīgi. Jā, bet vajadzētu nopingot vīkad, vai nu vajag palīdzēt, vai nu vajag atkāpties, ir divi varianti, nezinu. Vai jā. Tikmēr domā, varbūt pagriezties uz vidu, jā. Izskatās, ka kaut kas tāds tiek domāts. Galvenais netērēt pārāk daudz laika domājot. Stāvot uz vietas. Nu, gan jau, ka atkal saruna par to būt vai nebūt. Tāds ir jautājums, kā uztaisīt labāko genku. Jā, un tikmēr četā palaid Heraldi. Ults iekšā, davai, tas ir teiks. Jā, divi ulti ir ārā. Parā vien. Palaid Heraldu pa dambi. Un miris dīdz. Apēd to lācīti. Jā. Jā. Ir jāzina, kad ņemt reidus un kad neņem tomēr tas damage. Ok, Alistars nav pārāk daudz trenējies, varbūt to kombo? Varbūt, bet nu, tur jau arī... Varbūt tas pinga dips tur sanāca šajā kombo. Kas to zina? Nu, nezinu. Es ar Alistāru noteikti nekad nebūtu trāpījis to kombo nekādā veidā. Un Kitsune jau ir botā. Bet Kitsune ir bez ulto un Aša no ulto. Neko Aša no ulto, bet tāpatās. No ulto jāapstājās un nomirst tāpatās. Un tikmēr tik vēlēs atvejs teleportējās uz vidu, mēģinās nodefot pret Herald, dabu pāris pleitus mlēms. Jā, dabūs. Izvirtot savu gold līdu. Jā, turpina to gold līdu, viņam tas plate games diezgan labs šobrīd Venomam ir. Jū, tu var viens palīdz tikai topā, viens tikai tur. Jā. Tā kā, nu, paskaties, piespiedīgs un paskaties, kas tur notiekās ar to goldiņu. Ir kā ir, tas tomēr mlēms ir dabūjis. Mlēms ir dabūjis savu naudiņu arī diezgan jā. Nopietni. Tur ir big cash money. Jā, principā tie tops un jungles arī ir tie, kas to money lead uztaisa vienam pusē. Otrā pusē gan Kitsune baigi neatpaliek goldiņā. Nu, tur ir 150 G's, 200 G's apmēram. Man tagad ir 200, jā. Nu, bišķi jau nu, jā, 200, bet Kitsune arī ir dabūjis 3 kills un 2 assists. Nevar teikt, ka viņš nospēlēs kaut kādā veidā slikti, tā kā Kitsune noteikti ir uztaisījis diezgan lielu difu. Jā, es gan nezinu, to Trinity Force rašošanu, man liekas, tur tomēr kādu tancīgāku itemu vajadzēja sākt, bet varbūt nākamajā visi būs tanka itemu un teicīgi dos to pasīvu, to tech speedinu. Skatīsimies, kā būs. Nespriedīšu, es piekrītu, ka vajadzēja iet vairāk tank, bet tomēr V Triforce ir ļoti svarīgs, bet tas, kad viņš uz visiem legendary itemiem dod attack speedu, tomēr ir kā ir, teikšu godīgi. Un kāds pasūtīja lācu vakariņos? Vēl nē, bet drīz, pirms drīz. Čaugats, vēl dažas reizes nopauko un var apēst to dīdzi. Nu, it kā var. Ui. Bīstam. Jā, es noteikti negribētu būt Volibear pret Cho'Gath matchup vismaz ne šajā spēlē. Man pašam personīgi notiec. Tikmēr puķītis ir aptuliņās un mērci gatavojas puķītim. Es domāju, ka botlainam vienkārši ir jātur pressures uz botu un okay, tur ir 4 pret 4. Jā, plus botlainam ir Reinars var pievienoties ar teleportu, ja viņš grib paspēj. Dabu par spīti, Ashes Bolt. Jā, Ashes Bolt bija bišķiņ par vēlu doma laba, bet tomēr tas timing arī mainvēl. Ar pašu galiņu intu mlēmis pasīt vīgaisā.
Jā, jā, bet caur stānam tāpat tās var nosmaitot, tā kā diez vai tas būtu daudz ko mainījis. Tas gan. Nu, tā līdz šajā spēlē nezinu, ka vairs caur tādiem crowd kontroliem vēl papildus kaut ko izdarīt, tā kā... Varbūt bija tā cerība, ka hei, cancelosim to. Un Dives botlainā? Dives botlainā. Nav kāds vakariņas. Aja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 j
Keins iepingo, ka viņam RB ir ready. Jā, nu viņš nevarēja iet iekšā, Spartans bija par tālu, bet nu tāpat tās. Un dabūja arī tāpat tās killus Spartan, bet 600 goldus Spartan, tas arī ir diezgan liels līdz, tāpēc, ka, nu, būsim godīgi, Džins ir diezgan strong, un Spartans arī ir labs spēlētājs, viņš arī zina, kā izmantot līdus, tā kā. Jā, diezgan strong, tādā ziņā viņš iekašoja. Mhm. Tur spēc paskatīsimies uz goldiņu. Jā, nu tagad viņam ir mazs slīdz botlainā arī radies. Kas vēl? Vidū gan arī viss vienādi, topā ir. Topā divas ir. Divas reizes gandrīz. Bet nu, jā. Tas ir salīdzinoši loģiski, es teiktu. Nu, jā. Loģiski, nu loģiski, skatīsimies, kā iet tālāk. Jā. Vienīgais tas, ka Čogatam ir divi itemi un Volibēram nav. Jā. Nav. Nav. Viņam pat nav tas core, tas nepabeigto itemi, Trinity. Ir tāds šobrīd, teiks, to sauc par Trinity V2 vai kaut kā tam līdzīgi, ka ķipē ir tie trīs nepabeigtie itemi, kas toplainiem ir parasti gandrīz vienmēr noder, kur ir Bramble Vests, ir. Spartans ir Jhin's AD carries bezgalīgās mērķis pusē, Angry Spartan. Jā. Angry Spartan 4, jeb Angry Spartan IV, to ļaušu jums izlemt, kā tu tur galā ir. Ceturtais vai IV? Gan jau, ka ceturtais. Iespējams, ka ir izbijis Jarvana mains, un varbūt tāpēc tas Jarvana slash Pantheona mains, un varbūt tas dusmīgais Pantheons, bet tomēr Jarvans. Nu, bīstams Geralts īstenībā, es teiktu, jā, tāpēc, ka šobrīd smaits ir lem pusē, bet... Ķipa jā, bet viņi ir četri, un... bet šogads, vai šogads ir pāri? Šogads ir pāri, ļoti liels Orion Sūrs! Nostīlo Geraldu! Apēd Morganu! No downtown iet iekšā Eša Sūrs sejā. Nebūtu bijis tas Eša Sūrs, iespējams Sailas būtu nosvītis Orionu, bet nu... 3 pret nevienu un vēl nozakt Shelly līdz ar to dropota vidu. Global loot dips, karoč, global loot dips es koloju. Intimlēmis tanko torni. Okay. Calculated, calculated. Calculated, ja mēs atceramies vienu spēlētāju. Ja mēs atceramies vienu spēlētāju, Kel 7 calculated. Bija tāds joks kādreiz. Jā. Nu, ļoti labi izspēlēs man vienam pusi šis stīls un šis mazais fightiņš pie Haralda. Jā, un starp citu 3 pret 4 viņi fightoja to. Jā. Tak, nē, nu, varētu izteikties, ka 4 pret 3 ir pusi, jo, nu, tomēr Eša Sūlts ļoti labi tā kā trapīja. So, nu, tā pusīte, tas Eša Sūlts tomēr ļoti daudz. Jā, nē, nu labi, tad mēs varam teikt, 4 pret 4, 4 pret 4, tomēr 3 sekundes diezgan ilgi arī. Nu, jā, tas gan, 3 sekundes kādam likt pastāvēt, padomāt, ko viņš dara. Jā, Čogats ir kā divi cilvēki ar gold lead, es tam piekritīšu šo to. Tur bāzēm vēl. Jā, ir bīstam diezgan. Nu. Un arī Red Canes, man ir prieks redzēt Red Canes, jo solo queue tik daudz Blue Canes redz, ka man vienkārši sāp sirds. Kitsuna mēģinās pagriezt cīņu, Spartans dabūja Ešas ultas sejā, viņam jābēg, jāglābjas, bet netika ārā. Geraforce jau ir izmantots viss, jā. Tur ir viss Danzo. Laikam novērsās uz mēm. Nē, bija iekšā miskomunikācija. Vai arī, varbūt tas būs big save, big dip, nē. Neliela miskomunikācija ir notikusi, tomēr. Liela miskomunikācija, liela. Mērķis pusē. Nu, tikšu gudīgi, baigā mērķis. Baigā mērķis sanāca bišķi. Baigā mērķis, jā. Tu bija tāds, ejam iekšā, un tad notika, kas notika. Jā, nu Valibēram vispār nav nekāds chance šobrīd uzvarēt Čogat, viņš var vienkārši aizmirst par to, un tur vienkārši nebūs. Jā, Valibēram diezgan skumšs vakars tādā ziņā.
Nu, Frostfire Gauntlets, es tikmēr paskatījos, ka Volibers izmeta mautas, interesanti. Dīģis spēlē Mindgames, tur bazēri nav. Jā, dabū izultot Volibers, tikmēr aiziet pūķis vienam pusē, tas ir vēl 5% damage, un Kitsune iet iekšā, nosmēt uz čokatu. Netrāpa Q, nākamais arī netrāpa, ajajaj, nokaps un Čogats vienkārši aizies prom. Dīca skrien un pārdomā. Čogats pat apstājas. Tur jā, bija emocija. Aizgāja, es neredzēju, vai bija emocija, nevēl. Bet jā, ui. Nu jā, diez vai vajadzēja tērēt tik daudz resursus un viso tik daudz kļūt, bet nepaskatās. Nu, Čogats ir aizgājis full tankā, tur ir tikai armors viņam tāds, nu. Viņš pat dzīsies spektro Sailas, es teikšu savā ziņā, ka nu, Čelsas es, bojas es tikai armors. Tur ir Sailas, Morgana, es nedomāju, ka jūs būsiet problēma, bet es pieņemu, ka viņš piespieda tabu un paskatījās 1, 2, 1, 4, pass. Pass, jā, viņš tāds, nu, ok, vīri sapīdot, ok, tad pret vīri uzbūvēsim būs karoši. Čatā tikmēr jautā, cik Čogatam ir armors? 280 šobrīd Čogatam ir armors. Diezgan nopietnas cipars. Jā, nu es teiktu, tur kaut kāds staigējuši ķīnas mūģis. Drīz varētu būt Himalai. Jā, nā, tas nav parastais Windows Firewalls, kuram tu tik viegli tiks cauri. Tas gan. Bet, jā, noteikti es pieņemu, piekrītu tam teikumam par to, kad ir vairāk jāspēlē uz botlane šajā gadījumā. Es nerunāju. Ui, Čogats atrod, kur ir vī. Vairs jau, man liekas, tas nemainīs. Ai, Sailas tiks apēsts. Nē, netiks apēsts. Ēša tomēr double kill, bet tāpat tās diezgan traki. Sap citu, Ēša 6-2-3 šajā situācijā šajā brīdī. Un fights pie vilkiem. Spartan dabū plašo. Nu, better said than sorry. Bet, nu, viņus pušo iekšā reāli bezgalīga mērķa šausmīgi nospies šajā brīdī. Jā. Nezinu, kā es, jo... Es minēšu, ka tas fights viņiem topsaidā, kur viņi trīs nomira. Tas viņam diezgan pamatīgi spēle izmaksāja. Jo Venoms paspēja uzelpot, diezgan labas goldiņas iekāršoja un jā. Tas bija big. Nu, es kā Kasters noteikti varu pateikt, ka, nu... Šobrīd tas diezvēl kaut ko vairāk mainīs, bet agrējā spēlē noteikti vajadzēja junglerim vairāk, vēl vairāk uz botu spēlēt un vispār nedomāt par to topu un topam sēdēt safe. Un atcerēties, better safe than sorry. Viņi noskaldīja to Čogatu, bet... Jā, bet arī Jānu ults iekšā, ults ārā no Džina, ults ir kancelot. Viss pilnīgā mērķēs sajiet atvejs, tiks nosist, nē, tomēr Džins. Džins krīt, izšauts atri. Viņš vēl iet iekšā uzhīlojas, bet nu... Ar to nepietiks. Ar to nepietiks. Tur tik daudz, kas aizgāja. Gino ult nokanceloja viens Čogata Q. Es teiktu, ka Gino ult bija pār... Tur vairākas lietas tik nokancelotas. Man šķiet, ka bezglīgās mērķis pirmās spēles iespējamā uzvara tik nokancelot. Jā, tagad tiks ņemts. Jā, šis ir free baron šajā brīdī. Es nezinu, vai viņi to var apturēt. Laikam Čogats ir nobekojies, tehniski būs 3-3, bet nē, Čogatam. Nē, Orianai ir teleports. Čogatam iet, bet viņi nevar kontestot šo nekādā veidā. Nav tur. Es gribētu teikt, ka ir free. Ego saka, ka nav free, ka man tur vēlīgi nav chance. Es teiktu, ka ir vairāk free nekā nav. Tieši tā. Jā, Vision Games arī tieši tā, un tur ir diezgan labi izvārdos, un viņiem būtu jāiet caur video, tur pušojās iekšā waves, un tas ir crazy vienkārši, un botlines viss ir izvārdots vienkārši. Jā, tu vienkārši mērcēji, šobrīd Visions ir tikai minimāli topsēdā, un ko viņi vispār iesāks. Šis vārds viņiem dod gan arī neko, šis vārds vispār neko, kur viņi tik tālu pēdējā reizi vispār bijuši ir, tad viņi tikai Čogatam sekoja, ne, es sekoju līdzi. Tā kā šis Visions vispār, nu, būtu bijis, nebijis. Tā kā viņiem vienkārši ir... Viņiem ir tikai bāzes Visions, ko tur stāv, tie torņi šajā situācijā. Ā, reku viens vārds parādījies tikko. Ok, tur... Jāni izcieras, augstumi izcieras augstumam džanglā. Augstumam ķirdiktuļiņās būs, jā. Jā, tur nāk no visām pusēm flash pārcienē. Tas ir tikai laika jautājums. Jāp, ok, Ali, ok. Bet varbūt viņš tiks ārā. Tiks ārā, jā. Alistārs izglāba bišķiņ. Bet viņš dabū izmantot ultu, plešu, nu, tāpatās. Bet Alistārs tomēr bišķiņ izglāba, būsim godīgi. Ja tas kombo būtu tāpīs, tur viss būtu bijis savādāk. Bet tas nekas...
Teikšu tā, es ar Alistāru būtu izdarījis tieši to pašu. Tieši to pašu. Tur ir ātro piekstu dips. Vai trāpa, ne trāpa. Alistāru. Bet, nu, tikmēr otrais pūķis, vienam man visticamākais būs, man šeit kā... Selaus tiks nosists, jā, bet augstums paņem kilu tomēr. Jā, bet tāpat tās aizgāja šausmīgi daudz resursu, lai nosistu arī Anu ultārā, un tas nozīmē, ka vi pagaidām paliek bez engage'a vismaz uz, nu, tā kā man statistika rāda vēl uz kādām 50 sekundēm, pūķis tiek paņemt. Nu, pūķis jā, ir, jā, tas ir stabili, tikmēr Sailas cenšas dabūt kaut kādu papildus pressure topside'ā, izpušo, mēģina turni ieskaldīt, bet nu, jā. Mm-hmm. Nezvējā to pietiks, lai atgūtu šajā spēlē. Ui, nokapa. Mid dēšā nokaps. Tāpat dabūja punkts. KFC jā. Tomēr aizgāja KFC. Pie V. Čogad saka, man visai nalga, man ir Baron buffs, es pušoju botu. Līdz ar to Keins arī varēja ātrāk nobekoties un nobefotu. Viņam ir vēl apmēram ceturtā daļa no Baron buff palikusi. Tā kā vēl bišķiņi viņi var dabūt to lielo pressure. Un tad gan jau, ka būs reset calls viņiem. Sellouts pārdevās. Es zinu Sellouta Darkest Secrets aizsūtīja PM. Kas tu tur par informāciju čatā tagad ir? Ai. Rigged game. Rieks pats ir no bezglīgās mērķis. Es nezinu, kas tam mums tagad notiek par melnījumu. Spartans tomēr dabūja sarkano. Ej, man, labi, ka tas neaizgāja čogatam svādāk. Nu. sad. Nē, Džinam viss kārtībā, viņš dabūja viss. Nē, nu jā, viņš nedabūja, tad būtu sad, Džin. Bet, es īsti nezinu, kāpēc Dīdz ir uzbūvējis armor zābaciņus. Dīdze! Viņš tūlēs dabūs pa seju diezgan smagi. Fanatika brušs no Keina viena paša! Jā. Dīdze ulto, Dīdze plēšo. Nepagriezīs to, Dīdze, diemžēl neiesit Keinam, lai varētu tur viņu tur iefrīdzot. Nebūs. Un Kitsune turpina teikt, nē, es gribu savu džanglu, Lucu, please, nebūs. Trīs līmeņu starpības starp džangleriem tomēr jā. Runā savu. Tikmēr tiek pušots stops un viņus tiek sagatavots kaut kāds siege bez barona, bet tāpat tās, nu, kaut ko jādara, kaut kāds gan jau kā arī nākamais fanatika būs vai... Bet atkal skaties, sienas būs. Man liekas, ka Venoms ir pietiekami priekšā, lai varētu mēģināt pabeigt šobrīd spēli. Atkal ir iestājis bišķiņš Stales. Jā, nu, un, te ir tā lieta, ka šīs komandām SLC bieži vien ir tā, nu ja Barons, tad mēs varam hard pušot, ja nav Barons, tad ir tāds, no ko mēs. Bet nu hei, rekur pika, bija ir nos no kārtas, nu, nākamais tiks, būs Stales. Okay. Sailas iet iekšā ar Alistāru ūtu, viņam nekas nesīk. Bet vai to pietiks, viņš tiek līdz backlainam, gandrīz nosīt, gandrīz. Orion izjūt tikai dēļ. Jā, cīnās ar Keinu zaudē. Jā, Orion izjūt tikai vienīgi dēļ žoņas, tā kā citai būtu bijis skills, bet nu tas tāpat es neglābtu spēli. Jā, bet diemžēl, man liekas, bija bišķiņi pārāk dziļi no bezglīgās mērķis puses, bet, nu, viss cieņa Džekiem par to, ka viņiem ir stipras iekšas. Es teiktu tā, liela rieksta, vienkārši liela rieksta, tika tur gājiekšā. Komandā viņiem, man liekas, pēc statistikas spriežot, viņiem ir visvairāk riekstu, jo viņiem ir viens un pārējām komandām nav. tāpēc, jā. No. Zinātnieki par to pat nestrīdās. Tas ir vienkārši. Tas ir pakts. Ir atvērti un iespējams būs varams. Rakstā, ego raksta, ka rieksts ir liels, he can confirm. Jā. O, tikmēr es redzu, ka citi plus rieksts. Jā, tas ir tas rieksts, kas ir BM komandai un Venomam nav, bet nu... Nevienmēr tas rieksts ir tas labākais, lai ietu šitā iekšā, tomēr ir jāapzinās arī tas power gap, kas šobrīd ir gan līmeņos, gan naudā. Un naudā tie ir 13 tūkstoši komandā. Tas jaiks. Vision Deeps arī paskaties, kas mums tā ir Vision 1, Control Wars 2, 3, 4, kas no otras puses, vesels 1, tas pats useless. Es noteikti. Plus vēl viens Visions ielikts arī bāzē, tā kā tehniski viņi var taisīt tusiņu pie pūķa vai barona un taisīt arī backdoor, tikpat labi ieiet iekšā lielai minionai, kaut kas tāds.
Bet es noteikti pēc spēles gribēšu redzēt to vision score un tos pinkvārdus, jo man liekas, ka bezgalīgai mērcei ir bišķiņ vairāk nav, tomēr jātērē uz... uz vision. Jā, tie vision, tie pinkvārdi ir, bet viņi nav izlikti uz kartas, viņi stāv inventorijā. Tas ir, diezgan kreizi, jo okay, viens ir parādījies pie čikiniem un kādu no viņa jēga. Ir iznekādi, tikai no, barons paņēmis, nākamais sēlas sakal tiks nosists, tur bazara nav milzīgs CC jā, no vēnama puses, tur vispār nekā netika ārā. Kas pie velna? Čogats ir milzīgs! Kas tas par šildu viņam tikko bija? Legendary Čogats! Re, kur ir tas vārds, ko es... Ā, nē, tas pat nav vārds, viņš vienkārši iet uz minionu, viņš saka, nu, Džek, dariet, kur gribat, es vēl pabeigt spēli. Jā, bet tas ir 8-1 Čogats, 10-2, 4-1 Keins, pret ko? Jā, viņam ir 10 Čogats stēki arī, tā kā tas ir vienkārši huge. Nu, bezgalīgai mērcei būs jāsavācās, jāpārdomā stratēģija un jāņem spēle vēlreiz, un jāparāda, ka viņiem tomēr ar jauniem spēlētājiem ir tas gap. Jā, jā. Bet šīs spēles, ko agrā mēs varam spēle, sēt? Agrā spēle bija laba, bet kaut kas viņam tajā komunikācijā, nu, galīgi, Jack nebija uz vienu pēc, jā, viņa pielīgtos savus skaties, plays. Un... Re, kur es gribu tev pateikt, mēs zinām, Venoms spēlē uz top, junglers un tops, viņi tur būs, viņi mēģinās feedoties, vai ne? Topā ir jābūt nenormāli safe. Tu nevari iet iekšā, pēc tam iziet ārā, tad iet iekšā junglers, tad tu domā, jā, jā. iet, neiet, pagaid, kamēr junglers nomirst, iet iekšā. Nu, bet mums jāatceras, tur tomēr ir milzīgs ranga tips topā, ja Reinārs ir bijis plats, tad Didze tagad cīnās tikai par ko, par silver vai kaut tomlīdzīgi, tā kā, nu, tur tomēr ir milzīgs divs un tur nevar salīdzināt šo spēlētāju prasmes un skill un tā, Didzam vienīgais darbs. Man šķiet, ka te ir tā, ka vajadzēja nokomandēt, kā ego parasti komandē Thanatos, laikam turies, nenomirsti, izdzīvo, tiekamies vēlāk teamfightos. Man šķiet, ka tas bija vienīgais, ko tur varēja izdarīt. Ja tu atver damage graf, jā, tur ir huge. Morganai visvairāk starp citu no bezglīgās mērķis. Un nu jā, tā mēs... tomēr ir Morgana, bet tā patās paskaties, jā. Ko es teicu, junglerim lielākais damage, topam lielākais damage, vai ne? Nu tas ir Venom standartiņš, nu tā kā es reāli būtu pārsteigts, ja kādam citam būtu vairāk damage Venom pusē nekā Intum Lemam vai Reinaram. Tā kā viņiem gandrīz, man šķiet, ka viņiem praktiski vienmēr ir bijis abiem, vai nu viens vai otrs ir top damage. Tam, tieši jā. Tā, un katrā komandā ir kāds spēcīgākais spēlētājs vai spēlētāji, un vienkārši ir jārēķinās ar to spēlēt pret viņiem, un jāmēģina kaut kā pagriezt to spēli, izdomāt, kas tomēr varētu to counterot, un arī pirms tam es redzēju, tu biji uzlicis kontrolu vārdus un visionu, kas parādīja to, ka tomēr BM, nu jā, Kitsune ir trīs kontrolu vārdi, kas ir okay-ish priekš džanglera, pieci ir uz sportu, un tad aiziet okay, viens, divi, nu, call 911, jeb 112, send help, vajag vision. Bet, vision nu, kopējais vision scores, vision tie skaitlīši, I mean, Reinču varētu teikt, ka kas tad iepa skaitiem, 52 ir augstākais, kāds sakars. jā, nu, nu, jā, lai arī ir augstākais augstumam, nu, tas ir relatīvi low priekš tā, ka spēle bija 30 minūtes rastīti. Jā, bet skaties, piemēram, Keins, pretinieku junglers, divreiz vairāk kontrolu vārdi nekā vai, jā, vai ne? Jā. Tas dod daudz lielāku iespēju uz objectives. Midlainam. Midlainā sanāk... Orianai bija 5 vārdi, un Sēlesam bija 1, bet, nu, tas ir izskaidrojums, Oriana bieži gankoja, un tad Sēlesam varbūt tos vārdus tik ļoti nevajadzēja, ok. Bet Didze topā, divi kontrolu vārdi, zinot, ka Venoms spēlē uz topu, ir kā ir. Jā, nu, tur tas word games viņam ir ļoti jāuzlabo, ne tikai word games, arī tie paši koli, ko viņi dara, kāds ir vispār game plans šiem spēlētājiem, bet, nu, es domāju, gan mums, gan viņam ir jāiet pauzītē. Ir jāatpūtina plaušiņas un viss pārējais jāsprot, kas... Runājamais aparāts jāatpūtina un jāparāda vecie labie play. Vecie labie play. Uz tās nav arī reklāmas pauzītas laiks, davai. Un pašai vaļā mums sāks otrais banifejs un momentā luksas bans vispār ne sekundi nepaiet. Tur negaidot, vienkārši bam, luks ārā. Bam, luks nav, kas ir ko. Jai, fizz, kāds ir skatījies, ko Advis spēlē? Reāli, hei, to viens zivtiņ.
Kāds tomēr ir bišķi nostalkojis? Rengarbans, okei. Okay. Nu, skatīsimies, vai būs Grejusa vai arī Keinabans. Nu, nevar vienkārši atstāt tos divus čempionus. Intlēms parādīs, kas ir tās iksne. Jā, zin kā, ir, man liekas, baigais dis nebanot ir džangleru smlēmam, tāpēc, ka Lems ir ļoti, ļoti spēcīgs džanglers. Tā kā, ja paskaties stat-wise, viņš ir vienkārši crazy. Tas tiešām ir dis. Nu, tikmēr tajā pašā laikā ir nobanots Udīrs, viņi saprata, ka šito nevar laist cauri. Tas bija strong iepriekšā viena reizītē, un viss, vairs nevar. Tagad aktīvi, laikam, tiek diskutēts par to, kas būs trešais bans šajā situācijā. Dreivens atkal. What do you mean? Kāda vēlēs? Es nesapratu par to trolu un par to attention, bet nu labi. Ok, respekts Dariusam, jo mēs esam redzējuši Spartanus Darius un tur ir diezgan no otras puses ir pilnīgi saprotams, kas tiek banots no bezglīgās mērķis. Little bit, es teikšu trolu banot Dreivenu, nevis Graves vai Kane. Tā kā tas milzīgais carry potential, kas ir džanglīm, tā kā... With all due respect, ka Jonas Vīgs spēlē tad Draven diezgan labi, bet, būt labam vienā botlainā vai arī būt labam uz visas kartas, I mean... Jā, un džanglis vēl joprojām ir spēcīgākā pozīcija, jā. Nu, ar tādu spēlētāju kā Intlēms, bīstam. Bīstam un redz, siksni ir ārā, viņš tāds, nu tā mēs šito pamācīsim, tā kā, jā, nebano Kane, jā, nu tu laikam neesi dabūjis kārtīgi pērienu. Jā, rekur arī Morgan tikai iepikot un Miss Fortuna, bet tas būs Spartans botā? Vai viņš iepikoja kādam citam? Interesanti, vai tā būs, es domāju, drīzāk Riekstam un attiecīgi Leona varētu būt Monkizer picks potenciāli. Mundo! Jā, tas ir kaut kas, ko es gribu redzēt. Šitas ir spicy. Būsim godīgi. Spēlē pret Ego komandu Mundo ir 100% ban ratio. bet vai ir tiešām? Ne, viņš ir strong as prick, tā kā... Nu, Mundo tagad ir ļoti stīprs. Es šorīt noskatījos vienu man iemīļotu challengeru coacha stream, kur viņš, ne stream, bet video, kur viņš māca kaut kādiem silveriem, goldiem, platīniem, kā spēlēt. Viņš vienkārši ar Mundo tiem džekiem iemāca, kā vilcienam pāri komandai. Skies, re. Vein topā. Vein topā. Ne, labi, I mean, Vein var būt arī Jonasam botlēnā. Var būt, bet nav tas sinerģīt Morganai ar Veinu tik ļoti. Es domāju, ka tas ir Veina top. Es domāju, jā. Es Rainer spēlējam Veinu top un ir diezgan agri, jo Rainer ir agresīvs spēlētājs, un ja Veina var agresīvi izspēlēt Erligēm, un Mundo Erligēmā nav pats stiprākais, ja īpaši topā viņš paliek stiprāks uz late game, un ja viņam neļauj skēloties, Nu, tur ir atkarīgs, kurš no spēlētājiem būs topā pret viņu, vai viņš sapratīs, kā spēlēt pret Veinu, vai nē. Sailas ir bans, jā, nu, iepriekšā spēle kaut ko ir ietekmēs. Šogad ir izpakts, bet ja Veina ir iepikot topam, šogad bans, hello? Jā, nu, man liekas arī, tas šogad bans nebija gluži pārdomāts. Būtu labāk metuši ārā kaut ko no vīdus. Serafīna noteikti bija pārdomātāks bans par šogad bans. Jā, nu, tas bija pārdomāts, jā. Viņa, tas damage ir vienkārši crazy. Un Laurim tie ir labi sanāk. Nerpt, jā, kā tik nerpt. Tas kā Irelijā vajadzēja kādas 8 vai 9 bans, kā nerpus, kamēr viņi tiešām tika nonerpot. Joprojām ir strong. Oriana, okei. Man patīk Oriana, es ļoti atbalstu Oriana. Viņai tas utilities, ko viņi var iedot late game uz visu komandu, ir vienkārši insane. Jep, un šoreiz nebūs Sailas, kas var nozakt Orianas bumbu, tā kā... Nu, tagad ilgs pārdoms. Kitsuna pikos sev vai kādam citam. Rivena! Siksni ir ārā. Pagad tā, tad būs Kitsuna topā. Kitsuna topā un vēl ir tomēr džanglā, eko, vidu, okei. Vēl viņi vēl var nosvapot, bet es nedomāju, ka būs svaps. Es domāju, ka Monkizers būs ar Mundo džungļos. Un also Rivena uz Kitsuna. Jaiks! Jā, tas... Jaiks! I mean, ne, cerams, ka mēs nebūsim overhypojuši.
Veinbatā. Un Reinars topā. Jā, tur ir Viego topā. Viego ir ļoti daudz sustains arī ar Q jā. Auto. Īstenībā var diezgan daudz izspēlēt, bet Nuri Vena, damn spicy. Tas ir viens no Kitsune vecajiem mainiem. Tā kā, man šķiet, ka viņa mīļākais čempions, ja es pareizi atceros. Tā kā jā, šis jā. Var diezgan pamatīgi nopērt pretiniekus un likt viņiem padomāt, ko viņi vispār tikko atstāja vaļā. Jā, jo... bet... Runājot tā, overall, Kitsune šausmīgi agresīvi arī spēlē, un Reinars arī, bet tagad būs Jungle Diffs. Tagad būs Jungle Diffs, jo. Zinot, ka Lems ļoti daudz spēlē uz topu, un es nezinu, kā ir ar Monkey Zero, vai viņš izspēlēs tik daudz uz topu, cik Lems, bet es looking forward to the top game. Monkey Zero arī, viņam patīk spēlēt. Udīru un arī Mundo var darīt tieši to pašu, ko Udīrs ļoti ātri farmot, dabūt to level un to XP līdu, un tā kā to visu un gold līdu. Un ik pa laikam starp farmošanu arī paspēt nogainkot, un tā kā, nu skatīsimies, vai Džeki būs sarunājuši to, ka tops un vidus ir šādi tad jānogainko. Un vai būs tāds jungle diffs kā iepriekšā reizē, vismaz agrais vai nebūs. Nu, skatīsimies. Bet, jā, spicy būs top lanes, tas ir for sure. Gribu tev pajautāt, Ego, tikmēr saku čatā, kad būs 10 kili slash nāves pirms 10 minūtes topā. I mean... Es teiktu, ka nē. Tīri tā iemesla dēļ, ka Rivenai uzbafoja, vai ne? Riven var izlikt ārā, Riven var mēģināt tikt ārā. Keins tik ātri nedabūs sarkano formu, tas ir for sure. Viego, viņam ir stāns, bet viņam nav tāds gap closings, kā Rivenai ir tas escapes vai gap closings. Tajā pašā laikā, viss var notikt, protams. Kopā ar Red Kane, ar ļoti, ja Riven būs diezgan ātri, tā kā, diezgan tālu iepušojas, tad tehniski var pamēģināt viņu nosist, kamēr viņa līdz savam turnim hipotikopatī aizlaks. Bet, skatīsimies, tur ir vision diffs varētu notikt īstenībā, ja nebūs counter ganks. Jā, bet tajā pašā laikā, kur saka, ka neriminai obligāti būs 0-10 un top lane kopā būs 10 nāves, es domāju, ka tāpatās nē, jo... Es domāju, ka pēc pirmiem diviem killiem, kad kāds būs dabūjis pērienu, ja kāds būs dabūjis pērienu, otrs sāk spēlēt gan pasīvi, lai nenotiktu tādi killi. Es minēšu tā. Nu, skatīsimies, bet man liekas, skaties, Leon var ļoti labi iet iekšā, Fortuna var noslovot Mundo, var vienkārši iet pāri Mundo, goes where he pleases, un tad ir Eko ar savu stānu, un Riven var ielikt iekšā ar stānu, un kas ir viņiem? Ok, viņiem Keins nokancelos, Morgana nokancelos, un tālāk ir tā pagrūti. Man liekas, ka šajā gadījumā jā, es nav, būtu nav tik strong, pēri. Nav tik strong tas bold delivery sistēma viņiem, ka iepriekšā reizē, kur Čogots var vienkārši iet iekšā, notankot pusi pasauli un būt joprojām gana healthy. Jā. Bet tāpatās es teiktu, ka mans favorite side šajā gadījumā būtu BM uz piķi. Jā, nezinu, jā. Man arī tieši tāpatās. Tā kā, protams, ja agrijā spēlē Venoms dabūs baigo snowballing, tad viss var būt ļoti nopietni. Topu būs grūtāk izspēlēt. Kitsune nav tik slikts spēlētājs. Viņš spēlē ļoti labi, tīpaši solo game. Viņš ir pieredz, ka top lane nenormāli panišo visu laiku solo queue. Viņš varētu actually to mēģināt izspēlēt, bet ir jāskatās, vai viņš spēs nomierināties, savākties un pārdomāt, kad iet iekšā un kad nē. Skin games. Tā skin games. Riven. Tā ir laba Riven, tā ir laba 4 skini pret 3. Bet tā ir laba Vein. Tā ir laba Vein, jā. Jautājums gan, vai tur ir tie gemstone, vai arī tā ir vienkārši kastīta? Es domāju, ka gemstone. Es kālēju gemstones. Šitas, ja mums būs intervija ar Venomu, un ja no intervijā būs jauns vīt, tas ir jāpajautā. Tas ir jāpjautā. Jā. Un viens teleports Venomam, nulle teleporti BM. Jā. Ir skaidrs, ka Riven topā netaisās uz teamplay pievienoties agrijā spēlē. Rivenai tas neinteresē, Rivenai interesē. Kurš mirs Viego tu? Jā, tu? Vismaz tāds ir plāns, tā izskatās. Bet ja Riven aizies priekšā un Keins ar Viego,
tomēr dabūs Solu uz Viego, tā cīņa var ātri pagriezties, vai Mundo dabūs. Jā. Nu jā, skatīsimies. Būs spicy game. Man liekas, ka būs spicy game. Es ļoti ceru, ka tā būs. Un skatītāji, are you not entertained? Are you not entertained? Vienkārši. Es esmu nereāli. Čau tā klusums vienkārši. Čau tā klusums. Nu nekas, nekas. Maybe next time. Kaut kas ilgi spēlē lādējis for some reason. Jā, es jā, pamanu, jā. Šodien paspējis jau, visu tā... sasvapot, bet... Jā. Oi, I am entertained, vienkārši gribas pateikt, nē, plus entertained. Nu, piekdien mēs, piekdien ir spēle, piekdien ir ķīniešu jaunais gads, laidīsim salūtu, cerams, zin kā, spēlē vismaz sprākstoša spēle. Jep, tikmēr, šoreiz laikam nebūs nekāds cheesy bušiņš ne no vienas puses, visi tādi piesardzīgi. Kaut gan ar Morganu es būtu mēģinājis vismaz, bet nu... Lems stāv tu monkizaram, atveis arī ir tu. Džeki zina. Tā, tu arī ribeņi jau nāk, jau tāds, es tipa neko nezinu. Opa, opa! Ui, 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 flash! Mani, šis labs, šis labs. Šitas labs, šitas labs. Lauriks tikmēr iepingoja, ka Rivenai Enko un Leonai ir Ignites, trīs Ignite diezgan flaming. Jā, būs karsta spēle. Būs karsta, jā. Jā. Es dzīvoju no SLC mača līdz SLC mačam. Es arī. Es arī. Jā, nu cita latvieši dzīvo no augas līdz algai, mēs no SLC līdz SLC. Nu jā. Sabiedrības krējums, tā teikt. Mundo sāk ar putniem. Nice to see that. Love to see that. Efektīvi, efektīvi. Sāk ar blu. Riven sāk ar boost tactics. Reiners tāds, šis kaut kur ir redzēts. Topā bišiņas tails. Reiners tomēr atnāk, viņš nofēkoja redu, nevar saprast īsti. Nē, viņš te fēkoja Riven tādu, nu, čo? Ai, Riven, nu neko tad nebūs, vienkārši palēkāšu pa miņiniem. Jump, jā, jump. Tomēr paskatīs citur, zin kā, tops ir spicy, bet... Opa! Kaut kāds damage tur ir noticis, jā. Lai arī, nu, Riven tur nozaunoja no miņoniem sākumā. Neļāva dažus dabūt, bet... Kas ir pāris miņoni pret tādu treidu un otro līmeni? Jā, jā. Tas kill, kas ir cauri miņoni, ir diezgan dope. Diezgan dope. Reiners, tikmēr aizēja četā, Reiners arī daudz spēlēja Riven, tad jau viņš zinās, ka counterot, ui! Labs trejs no Reinera puses, tas range, autotakiem, damn. Man liekas, bišķiņ pārāk daudz, bišķiņ pārāk daudz. Vajadzēja tomēr pārdomāt, jo tas viegos sustains uz miņaniem ir ļoti spēcīgs līnijā. Jā, nevajadzētu to underestimēt. Tikmēr vidū atvēsiet iekšā uz Lauriksu, bišķiņ dabu treidu. Iedzer potion. Un Rainer stopā, stans ir izgājis, Riven aizlic projām, nekā. Viņš jau sāk zonot prom Riven, kā Riven pirms tam izzonoja viņu. Jā, un skaties ap jungleri ar tū topam, uf, es ļoti... Ganks un counter ganks, question mark. Čat kā jums šķiet, vai būs 2 pret 2 topā, pirms 5 minūtes, pirms 4 minūtes? 10 kills top! 10 kills top! Amen! Pārāk vēl svaibs nedomāju. Ui, Mundo diezgan bīstamā pozīcijā. Viņš grib to... Jēgo var pagriezties vienīgais. Jā, jau pingo helpu, jau pingo helping times. Viego jau nāk, monkeys ir diezgan bīstamā pozīcijā. Eko ir agrāk klāt. Būs kills! Būs kill vidu! Mid diff pagaidām, un viņi tiek ārā diezgan safe. Nu, krabītis arī netiek paņems, tā kā... Jā. Tiek iepingots Flash Ignites, jep, tāda lieta bija. Mundo nesmērēs rokas topā, bet Mundo goes where he pleases, un... Ego, piedo, tomēr kills vidu. Riven tikmēr farmojās. Pie tam Mundo dabūja kilu patiesībā nevis Ego. Kāds sakars? Kā?
Nu, liekas, ka tur cirvis ir tas. Nu, cirvis, cirvis jā. Ā, nē, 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 viņš ar to mazo ģitāriņu to kinds of bandolīnu, whatever. Ukulē. Ir nākamais. Ukulē. Nē, tā nav ukulēle, tas ir citādāks locījums viņai tur. Bet normāli pār sieniņā ievelk vienu tinkš, tinkš. Jā, un Kitsune tikmēr bīstami topā, es nezinu, vai vajadzētu grīdot, bet nu nav teleports un būs jābekojas jā. Un jāzaudē vēls veivs. Tur, nu, bišķi pārāk agresīvi. Mēs, laikam, esam nedaudz overhypojuši. Then again, mēs zinājām arī to, ka Kitsune spēlēs agresīvi. Rivenai jā, ir jāspēlē jā. Agresīvi, bet iespējams nav tas matchups. Viego. Jo, zin kā, es esmu spēlējis pret Viego topā, un man pašam personīgi likās, ka tas ir stupid broken. Jo tas, cik daudz viņš var dabūt atpakaļ HP no minioniem pēc tā Q. O, agresīvs vidus! Labs streits no atvejas pret Lauriks. Lauriks nespēja atbildēt, ka viņam nav arī mana. Lauriksam nav mana, un atvejas saka, ha, man ir. Jā, viņš spēš to izmantot, un vai viņš pēc pušu. Arī ir vidū, aizskatām Q, diemžēl, no neko vidū. Atvejas tas ko? Pre-kills? Nē, nē, nē. Uz Zoriams varbūt. Zono, prom, Lauriksam sastājis ir. O-o, cik tālu ir atveikt? Cik tālu ir atveikt? Pusceļā, pusceļā. Nedaudz vairāk kā pusceļā. Viņš nu, ļoti bīstami treidi tiek plānot šeit. Nepietiks mana. Jā, mana? Ir iespēja pieteikt nākamajam turnīram noteikti lūdzu Eto Ego, gan jau viņš to palīdzēs, es precīzi nezināšu, tur noteikti būs kaut kas. Varbūt ne šim, bet nākamajam noteikti. Ui, treidi topā. Jā, re, kur ir tas Viego sustains. Yep. Q auto, un Lems ir tuvu topam, un Kitsune sāk pušoties iekšā, tas ir kinda bīstami. Kitsune, es domāju, ka šito topu varētu zaudēt arī viens pat viens. Turpat nevajadzēs Mlemu, bet Mlems ir tāds, nu, hei, man vajag tos raid orbus, jā. Stop. Tā kā setupojam jau kaut ko te, nu. Citur nebūs nekas īpašs Mundo. It kā nāk, nē, tomēr nē. Aiziet. Nē, viņš tiek ārā, viņš jau hipidi-hopidi prom. Kitsune ieraug to atsiņu sienā un tāds nos, ka countergangs, bet tā nav īsti, ko baigi iesākt. Jo šito divu pret viņu divu, man šeit, ka mērci zaudēs. Jā, man arī ir prieks redzēt, ka Latvijā ir turnīri. Diemžēl neesam nekāds sponsorots turnīrs, vienkārši draugi, kas savācās uzspēlēt. Bet, nu, mums ir tomēr arī neliels production teams un ir kāda intro video. Nākamreiz cerams, ka tu tiksi uz to sākumu, lai paskatītos. Unless mums būs trešā spēle un varēs redzēt tos mazos intro video, tā kā, hei, mums ir divi. Jā, mums ir divi intro video, jā. Big production. Jā, bet... Es tops dabūju sestos līmeņus, bet farm divs ir tas crazy. Tas farm divs ir huge. Jā, līdz ar to tas uztais arī 600 gold divu. Tajā pašā laikā pastais uz midlane arī, tur ir diezgan līdzīgs farm divs. Un botlane arī mēs neesam skatījušies, bet ir Spartans pamatīgi izfarmojis veinu. Jā, tieši tā, un tas arī uztais to komandas 1000 gold divu. Midlanes izlīdzināja to, bet botlanes tomēr aizgāja priekšā. Un džangleri nav nu, vēl arī tas first blood arī, zin kā, 300 G's, vai cik tur ir par first blood? First blood 400 G un sistem, tā kā. Okay. Jā. Nu, Twitch deep, es viņu neredzu. Twitch. Varbūt domāt šis streams, question mark? Fish tev izskatībā? Ok, viss kaut kur ir tāda neliela trade, nav baigā. Viņus, tikmēr Viego iepingo, hei, Riven miso, bet man pušojas veivs un Riven varēja mierīgi nobekoties. Atļaut šo tā, ok, šitas iepušosies un es mierīgi nobekošos un man nevajag TP viss kārtībā. Bet nu, farmas divas topā man ir nedaudz uztrauc. Okay. Eko visu laiku spēlē ap self gankiem, nu šitas viņam gan baigi nesaiet. Un atkal, Leon iet iekšo, traģikomu tiek nosista. Un Mundo vēl viens kills. Zini, kas ir? Mani biedē 16. Līmenis uz Mundo. Jā, tas 110% ulta heals, jā, tā lietiņa. Little jā, bit dope. 110% heals no ulta. Hei, bet nu līdz tam ir jānospēlē. Līdz tam vajag uzleveloties un viņi pa to tagad šobrīd paņem pūķi. Bet topsaidā ir orbu kolektēšanas savākšanas balīta.
Kitsune iet iekšā. Double kill, double kill! Vai viņš vispār nolikoja otrreiz? Man šķiet, ka nē. Riven nolikoja. Solo kills. Bet, nu jā. Un Monkeys ar spārādu. Mundo goes where he pleases. Oh my god, ok, to es neredzēju. Bet, nu, šitas arī diezgan daug, kā Kitsune. Esot behind, tik un tā noskaldīntu mlēmu. Viens pret un viens. Un tev redzēt, Eko, iedzam toņu, nosit cik vien var, izultu ārā, viss safe, nekāda problēma, tik HP cik bija, tik arī ir, bišiņ paniši uz vidu. Jā, jā, jā. Diezgan labas spēles no Advejas īstenībā, abas reizes viņš vidū parādīja savus čempionu pulsus no labas puses. Un čet arī, Mundo goes where he pleases. Jā. Jā, bet Kitsune double buffs to jā, jā, viņš var daudz labāk atheiloties no šiem treidiņiem, pasīvi heiloties no rebuff un attiecīgi viņš var iet iekšā pret Viego, skatīsimies. Bet nu jā, level dips arī, zin kā. On vision game ui, dips. Ui, nu to savāc Riven un, nu jā, level dips, gold dips, viss pārējais dips un savāc double buffs sev. Zini kā, es teiktu, tur bija tā, ka Riven neredzēja vai nāks no Rivera ārā. Keins vai nenāks, nebija vispār nekādas nojausmas par to, kur ir Keins. Viego uzmet savu šraudu, es nezinu, ēnu, miglu pret sienu, un Riven nezin, ko darīt. Riven aizskrien uz krūmu un mēģina izgaidīt. Tas, ko Riven neredzēja, ir tas, kad Viego kinda ir priekšā. Pat tad, kad ir tie double buff, tas minion farm divs ir diezgan spēcīgs. Tas, es pat nenomāju, ka bija domāts spēlēt ap to, vai Keins tūmā ir vai nav. Tīri tas setups, kā Viego vajag setupot to savu dēšojumā stanu, ir tāds, ka viņš uzliek to savu invisible, tikmēr pretnieks neredz, vai viņš channelo kaut ko vai nē, kur viņš atrodas. Un cik tu vari dabūt daudz labāk tādu reliable to dēš stanu no Viego puses. Un attiecīgi te arī tas bija redzams, ka viņš iegāja invizā, viņš uzčanneloja maksimumu, dabūja stanu un uzvarēja trade daudz vieglāk, kā būtu bijis ar mazo stanu. Jā, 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 un te var redzēt arī to, kāpēc Viego ir Heart Master Champions, bet ar ļoti, ļoti lielu, tā kā, reward. Jā. Šī spēlē ir, laikam, pirmā spēle turnīra arī, kad Viego tiek spēlēts. Man šķiet. Nu, vispār es viņu gribēju redzēt pagājušajā pačā, bet, nu, okay, Mlems ir topsaidā, Viego engageo, Rivenai ir divi līmeņi zem. Jā, tikmēr Mlems ar Mundo uzkausies, tāds, nu, hey, what up? Pāries okay. Pāris sieniņa, aizvilks maksimāli tālu prom. Kitsune var nāk palīdzēt, dabūs kilu. Vai tiks mūsis pretī? Ok, Orion sūlts aiziet nekurienē. Vēl viens sūlts un atkīt. Un tu tas oreiz var nospēlēt. Tomēr Mundo izdzīvo. Masteriju pēc cīņas. Žēl, ka mēs to neredzējām. Ja, 2-3. 2-3, Fortunas ūs kaut kur bišķiņ šķība, bet nu nekas, tāpat tās savāc. Jā, un vēl viens kills botā, šobrīd bija MS. Divi kili, jā, divi kili. Jā! 5-0 Mundo starp citu, ja nu kāds palaid to garam. Tas ir diezgan stiprs pieteikums šai spēlē. Jā. Pūķis pēc minūtes un dažām sekundēm, tā kā jā, tas varētu būt nākamais, jo bot prio, jungle prio varētu tā teikt. Midlainā īsmā arī. Arī ir dabūjies sarkano pūķi, līdz ar to tas ir 5% damage bonus. Jā. Skatīsimies, kas tur notiksies tālāk. Diezgan agresīvi uz topu tomēr bija tās cīņas, bet nu nav tie 10 kili. Nav tie 10 kili, tā kā. Bet tas džanglu. Jā, nu tik un tā, Kitsune vien līmeni zem Reinar, bet viņiem tāds, nu jā, ir tiekšē, jācīnās. Nu, nevajadzēja ņemt. Nevajadzēja. Nu, arī tīs. Ļoti interesanti, ko es ievēroju, Viego, tā ka viņš paņem Rivenus Ghostu, parādās, ka viņš ir nopircis tiemāt. Un tā ka viņš šās atpakaļ, viņš nopērk Blade of the Ruined King. Interesants chat interactions, gan jā. Super šajā čatā, bet spaghetti code is real. jā, vajadzētu būt, ka viņš vienkārši paņem bez nopirkšanas, bet nu... kamēr netiek tērāt īstā ingēm naudiņa, tā jau, I guess, is chill. Nu, bišķiņi ir mākļi. Nu, bet ļoti, ļoti labi iekāršos tiek topā arī pleiti, tā kā Viego diezgan pamatīgi nošķadīs to turnīti ir, un citur uz kartas nav tāds pleitu dips.
Diego Romos vidu Eko nosit Orianu solo. Nu, Mundo neinteresē, kur tas Viego atrodas, viņš vienkārši tās, nu, what up? Uzklausamies. Jā. Tikmēr, bišķiņ stēlis es piekritīšu, jā, čatā viņš paņem arī itemus, yes, exactly, bet viņš viņus gluži nenopērk. Jā. Ok, puķi opportunities, Ocean Drakes uz Mundo, ai. Jā, bet tas nebūs Ocean Souls, tā kā mums pastāv iespēja būt, kas skatīgs mēs, kas nākamais, Mountain Souls uz Mundo, my god, ja tas notiks, tad tas ir huge. Bet tā laikā... Plus otra komanda netaisās būvēt tik daudz armoru un magic resistu, nu tā kā čempionu kā tādu, vienīgais, kas būs tancīgs pa dzīvi, tas būs Keins, tā kā šitien vislielāko ieguvumu dabūs tieši... Tieši bezglīgā mērķa to, ka viņam ir divi čempioni, kas gribēs būvēt tancīgi. Tā kā... Jā, un grīdo uz vārdu, un tas, man liekas, beigsies sūdīgi. Jā, viņam jābēg pārsienai, hopidī, un prom. Ok. Nu, pinkvārds relatīvi safe, bet, nu, vispār kā tur ir Keinam, ir forma? Nav forma vēl. Jā, vēl nav forma Keinam. Zagā ir, man... Saprast, es šito skinu baigi labi nepārstīt, rekur aizgāja forma, ir tagad ir. Aizgāja forma, es redzu, jā, tagad ir. Tieši tagad vajadzēja to pēdējo paitu, lai būtu forma, un jā. Jā, nebija forma, jo abas, vienkārši, es pēc voice line'iem dzirdēju, ka bija Blue Canes un Red Canes sarunājās, un kad ir pārtapis viņš, tad viņš vairs nerunā divatā, viņš ir viens un mirs. Tur vairs nav tas dalīšanās sindroms. Mm-hmm. Personības dalīšanās. Bet tajā laikā... Dives botā? Dives botā ziet diezgan interesants plays no Adveisa, viņš nomirst. Jā, bīstami Morgana... Labs countergangs no Kane, labs countergangs. Jā, bīst. Vispār jā, Diego tikai notoportais un neizdara neko, bet jā. Tas bija grīdi. Pārāk bīst. Es teikšu vienkārši, grīdi speed. Grīdi speed. Nu... Iedot šito tagad, Keins bija behind, vairs nav. Jā, vairs nav, un Veina arī sāk atgūties pamazām. Dau, paskaties uz to farm dipu, 150 pret 85, tas ir diezgan huge. Kitsune savāks kopā ar Monkizaru Haraldiņu, jā, Haralds starp citu. Čatā, kas ir jaunajā, atcerieties, mēs latvieši Heraldu saucam par Haraldu. Tas ir vietējais čubārs no Pupaika ciema. Nu, vajag čatam to Plus Harald ciema, es savādāk, es nezinu. Are you not entertained? Amen. Un A-woman, protams. Jā, kā kongresā. To piekrit, tomēr pielauz vismaz vienu cilvēku pateikt Plus Haralds. Jā. Nu, skatīsimies, uz kura pusi mērķis. Tagad mainās savu difu panest. Mundo vēl nav bijis nosicis 600 gold shutdown, tas diezgan huge, es teikšu. Bet paskaties, tā tīri vispārēji Vision Games. Vision Game check. Nu, jā, nu kaut check. Kas tur ir, bet es teikšu, šobrīd gan izbienāt. Ne, nav gan vienā, tie Deep Visions arī. Kā Eko iesita tikmēr Orianai vienkārši ar trešo staku uz pus HP. Neko, čalis ietiekšā un būs solo kills. Nodegs! Jā, nodeg, oh my god, te Lauriksam vairs nelīdz Orianis, tas standartiņš ar šildu un vēl barjeru. Tiek samanots arī Heralds vidū un Monkizer saka, nu čo, traģikoma, tu esi nākamā. Flash, ults, žonja, tas tevi neglāps, tevi nosit. Četri džeki vidūs, čaidīgs nākamo torni. Te arī Keins neplīdēs, ļoti labi izspēlēs no bezglīgās mērķis, katrā gadījumā šis solo kills un tiek transferēts divos toņos un vēl pus HP no nākamā. Tikmēr topā. Paskaties uz to bezglīgā mērķis spēlē šajā. Pagājušajā spēlē man nebija tā sajūta, ok, viņi ir komanda, bet viņi spēlē bišķiņ tā kā solo kill. Šajā spēlē četri vidū, Riven aizsūtīt ir uz topu, ok, tiec galā ar Viego, tu zaudē, bet tiec galā ar viņu, cik vien var. Es es varēšu komentēt šo situāciju, jo iepriekšā spēlē nebija Monkizers uz laukumu, viņš ir pasācis būt, tā kā, cik es viņu parunāju, viņš ir kļuvis par bezglīgās mērķis shout call, tā kā, nu to shout balsi. Un attiecīgi, ja viņš ir džungļos, tad viņš, ja viņam iet spēle ok, tad viņš arī šauto, ko daram, un šis laikam bija viņš šauts, es minēšu tā. Ja būs intervija ar bezlīgo mērķi, skatīsimies, šis varē būt mūsu jautājums. Ja būs trešā spēle, būs viņa uzvarbīgās. Go game 3. Go game 3. Man kā reizi
es tieši es negribēju rītdien runāt vispār, tāpēc es labāk esmu par Game 3 izrunāt šodien visu un tad rītdien vienkārši klusēt. Darbā klusēt. Paklusēt vienkārši, reizēm vajag, zin kā. Reizēm vajag. Ai, man gadu rītā būs jāļa no plēnīgs no rīta. Anyway, citās ziņās tiek gatavots pūķis pēc 10 sekundēm. Mundo palicis gaisā tos, ok? Jā, Mundo goes where he pleases, bet tāpat tās vēl joprojām ir bīstami. Jā, bīstami. Mundo ir uzbūvējis Swiftness Boots, nevis kā viņš sauc Merkurijs. Jā, jā. Goes where pleases. Goes where pleases, jā. 5-5 šobrīd briest trešais pūķis tiek ļoti, ļoti nopietni kontestots. Leon sūts, te ir gāzes pedāls grīdā. Traģikoma Žoņa. Ļoti labs sūts no Fortūnas. Eko 2 kīli. Reinārs ir nākamais. Jaunas dabu bēgt prom, arī viņš savākt. Tas ir ace! 5-0! Holy, tur ir uzreiz Baron Calls. Tur Džek tādi savākušies pie puķi. Nu, davai, pacīnīsimies pie puķi. Nē, Barons. Oh, crazy. Jesus. Ārprāts, tā cīņa, tā mērce. Tā gaļa, nē, tur ir tikai, tur ir bezgalīgā mērce. Tur bija tāda gaļa, kā saka Ego. Tik ņemts gan Barons, gan puķis vienlaicīgi, jo hei, viņi var. Ravenot skidru viņa tehniski var mēģināt paņemt, bet interesanti, Rivenē ir maza item. Jā, nu tur tas ir ļoti lēns pūķīts, viņa tur uzhīlosies, viņā ir savs šildiņš, tur viss čiki-puki tādā ziņā. Jā, un lēnām. Venoms neizpēc pūķi, tāpēc jā. Kind of what? Jā. Kind of? Venoms minēja paskatīt. Iespējams, ka tiks ņemts pūķis, un tā kā paņem barantiņu tādi, Tad arī paņem pūķi, Insert šito te villager sounds. Trīs pret nula puķiem barons. Un paskaties uz to score. Šobrīd ir 7k līdz un 10 kill līdz arī. Bet vai bezgalīgā mērce māk izmanto to līdu? Skatīsimies. I mean, Mundo un Eko to savu gāzes pedāli diezgan normāli iespied grīdiņā, tā kā varbūt šiem džekiem izdosies to līdu realizēt. Es ceru, ka viņam izdivusies, lai būtu trešā spēle, lai būtu visādas intervijas interesantākas. Un tikmēr cilvēki čatā jautā, hei, vai var pieteikties nākamajam turnīram? Es domāju, ka jā. Droši. Vēl ne. Vēl ne. Gan jau vēl. Jā, nu, mums vēl šī ir pirmā spēle otrajā kārtā, no divām kārtām gan. Bet paies laiciņš, līdz vispār būs nākamais turnīrs, bet hei, nekur nepazūdiet. Mēs varam arī vienkārši kopā spēlēt, un mēs varam kopīgi skatīties un tam līdzīgi. Un piekdienu, normāls paits vidū, tur ir gaļaks, kā saka, tur ir shutdowns, Mundo krīt! Intumlējums savāds kīlus. Un Leon paliek pēdējā Riven pušo topu viena pati un skatās, kā komanda vienkārši mirst. Tas ir, jā, tas ir tas, ko es tev pirms tam teicu, ka ir jārēķinās ar to, ka Kitsune ir vairāk solo spēlētājs. Jā, tas varbūt bija izdevīgi kaut kādā ziņā, bet tajā brīdī, kad Venoms savācās kā pieci un pāriet pāri četriem cilvēkiem par spīti tam, ka viņi ir aizmugurē, tikai tāpēc, ka viņi labi spēlē ultu uz Orianus. Jā, jā. Tā ir tā lieta. Te varbūt viņi pārāk grīdīja ar savu lielo to līdu bija. Es neteiktu, ka slikts kolas no Kitsunes būtu toplainā. Slikts kolas džekiem tādu fightu vienkārši ņemt 4-5. Viņam vajadzēja vienkārši prešurot vidu, nevis pa taisno iet kauties, un tur arī sagāja visu viņam. Ēma viņiem šajā gadījumā nebija īsti izvēles, tad, kad Orians savilk tos cilvēku kopā, tur bija, hei veči, davai mēs jums parādīsim, kāpēc Venoms tomēr ir ar tik punktiem, cik viņi ir, un mēs tomēr trenējamies, mēs tomēr savācamies bišķiņu vairāk. Varbūt tur arī bija tas, kas izspēlēja to difu. Nu, tur ir tas teamkoms, tas pierastais Orians piks, kas viņiem labi sanāk un jā. Skatīsimies, vai šis būs pagriešanās punkts. Bišķiņu līdu zaudēja. Bišķiņu līdu zaudēja, teikšu godīgi. Jā. Bet
Jā, tas ir, zini kā, Rainera spēle un tas, kā viņš izspēlēja šo fightu, ir tas, ko es gribu redzēt no viņa, jo viņš ir nenormāli agresīvs top lanes. Viņš ir nenormāli agresīvs, viņš zina savus līdus un viņš zina, kad var iet iekšā. Un līdz ar to viņš pagriez to cīņu. Viņš paņēma Orians bumbu, ielica iekšā. Jā, bija labi, bija labi. Tajā pašā laikā skatīts, cik daudz anti-heals ir uztaisīts Venomam. Bum uz Viego, bum uz Kane, bum uz Orianus. Nu, jā, Mundo jā. Rikti būti tu out-healot. Jā, Mundo vairs nevar tādu savu pierasto iet iekšā variantiņu taisīt. Viņš arī uzbūvējis ir tieši visu pret AD. Tā kā viņam gan rīzniet šķikt nav Magic Resists, ja neskaita to, kas viņam uz Frostfire no, Gauntletā. Bet tas 25 Magic Resists, tas vispār ir spļāviens jūrā. Droms viņš ar E pasīvi dabū to Magic Resistu, bet tas nav tās, tas reāli nav tās. Nu, kopumā Mundo ir 76 MR, vajadzētu savu domāt par MR. Tikmēr viņš ir nopircis divus pinkārdus. Es tev skatos īstenībā, ja tu paskaties, ko visi ir sapirkušies, sāk parādīties tā kā pinkvārdi. Es pat teiktu, pinkvārdu dominants vismaz itemos, vismaz inventorijā ir bezglīgās mērķis pusē. Jā, un uz kartes... Tieši... Kā? Es teiktu, ka tās tevs ar to Vision Game. Nu, ir kā ir. Bet nu vismaz šoreiz ir noderīgāk tie pink vārdi labākās vietās un jā. Noteikti. Tiek kontestots pūķis, skatāmies, kas būs. Ļoti laicīgi sāk paitu, kamēr vēl Reinārs nav tūmā. Cūne pārāk dziļi backlainā. Mlēms backlainā ņem AD carry. Aiziet, ļoti labs engages no Reinārs, bet... Tas bija ball delivery! Bet nu ar to ir pamaz, par to ir pamaz. Lauriks ir par... tiks nosists, jā, un te pūķībā Džeki, jā, viņi var iet pēc pūķa, viņi var pušot līnijas, kas tiks darīts, būs pūķis. Jā, pirmā vieta, Liku, paldies. Jā, nu, tas ir pliks, paldies, un varbūt kādā maza piemiņas balva, nespējam komentēt, tur var tikai organizators komentēt galvenais. Piemiņas balva par, bet katrā gadījumā, skaties. Trešais, tas ir souls, tas ir shields. Amen. Skaties, Keins, man liekas, tajā ciņā bija bišiņi pārāk dziļi. Es saprotu, jā, vajadzēja iet tur, uz tur bija divi pārāk dziļi, gan Riven, gan Keins, abi divi aizgāja tā balls deep vienkārši un nesagāja džekiem. Orgānu izcēra. Tas nozīmē, ka divi ir Venoma pusē un viens ir BM pusē. Man ļoti patika, kad Spartans nepalika viens. Jā. Tur bija tas, ka tu nodefendoji to AD carry'u. Jā, tas bija ļoti labi izspēlēts no bezglīgās mērķis puses, ka viņi palīdzēja Eģiju Kerijam pēc iespējas ilgāk izdzīvot, lai arī viņš tika nosīts beigās, bet tāpatās viņš varēja diezgan daudz nodarīt damage un Džeki savilk. Ja Gold Divs komandām ir vēl joprojām round 7K, no, ja mēs paskatāmies līnijās, ja tu piespēdīgs, lielākais redzam... ir džungļos pret top lane'u. Un arī īsmā bija, jā, tur vidū... Jā, huge! Crazy, jā. Tiek ņemts jau Barons Visions gan ir. Vai mlēms nostīlos? Vai mlēms nostīlos? Tāds ir jautājums. No ko čat balsojiet? Jums ir tikai pāris sekundes, lai prediktotu, kurš nostīlos vai nenostīlos. Lielisks šūts no Fortūnas, Mundo paņem Baronu. Advejs ir nedaudz par dziļu, bet kāda starpība rieksts viņu izglābi. Kopā ar Spartanu. Nākamais Zenith Blade strāpa rieksts vienkārši monstrā. Ei, tu nosvai, šī ir spēle? Šī varētu būt spēle, palikusi ir dzīve, tikai Morgan vidus ir atvērts un viņam ir Mundo, kuram neinteresē toņi, kurš var vienkārši iet iekšā un notankot to visu. Kāds sakars rekord pasties? Un tikmēr rieksts nav par šo level 7. Mundo, too strong! Nu jā, I mean, šī ir trešā spēle, te bazari nav, te ir bezglīgā mērķis, un viņi ies uz trešo spēli. Eko nedaudz grīdo, bet nu, it's fine. GG, šī bija spicy spēle, tā ir tā asā mērķis, ko mēs tā ir tā asā mērķis, jā. Man pilnīgi ielagoju. Es vienkārši crazy, mēs viens otru nevaram pārkliekt, tik crazy, viens, otrs, bet topā
Tomēr mēs minējām, ka topā būs tā, visvairāk tas spice, kurš jā. Nebija. Spice nebija? Jā, es arī. Nē, nu, topā, I mean, viņi centās to spice piedāvāt, bet neviens nebija gatavs pirkt. Teiksim tā. Tas piedāvā to spaisu, kas bet ir, tomēr... Es netiek ārā no spēles. Ok, I mean, exit game, it is. Es nevarēšu parādīt status, demžēl, jo, nu, līga uzkārās. Spectate. GG. Nezinu kā to, bet man piedāvā reconnect. Man arī. Es vēlreiz noskatīties pēdējo cīņu. Jā, nu, nebūs. Jā, Monkizers... So, I guess. Jā, Monkizers noteikti dominēja šo džanglu, tas bija crazy. Jā, tas bija spēcīgi. Es minēšu, ka viņš bija tas, kas šautoja, ko darīsim, un tas reāli tika realizēts ļoti, ļoti smuki. Jā, un tajā pašā laikā mēs teicām, nebado int mlem? What? Vai nē? Te Džeki parādīja, ka var arī nebanot int mlem un tik un tā paņemt spēli. Jā. Jā. I mean, labs piks arī no Reinara bija topā tas viego, bet viņam nesagāja tas, ka viņi bija pietiekami squishy un pretiniekiem bija pietiekami daudz tanki un CC un attiecīgi izkoda cauri. Kad BMs pabeidza spēli, Mundo bija dabūjis 16. Līmeni. 110% heals, vai tas ir the change? Pie tam caur visu to anti-heal. I mean, nu, minēsim, ka tas anti-heals nodartos 40 vai pat 60%, un tik un tā. Diemžēl pēc Rika un Ekta, man, es vēlreiz to cīņu, un tagad man ir skip waiting for stats, un... Jā, nebūs. Nu, kuroči, es spiešu savā pusē quit, un esam atpakaļ trešajā spēlē. Pēc tā, ka savu čempions ir lietāji. Esam. Trešā spēlē jau ir arī Champions League. Boom, Mundo! Teikts Mundo, okei. Novāc. Luksa, vēl joprojām. Interesanti, vai bani nemainīsies mērcei? Ok, jā. Spek. Monkizeram jau -2. Nu jā, Reiners izbanots. Pagaidām no mērķis identiski bani. Reiners. Reinars. 2-1 šai pilsētā. Skatīsimies. No. Es kāru, kā cimdiņš Darius ir. Tomēr to Darius. Vai, bet, nu, I mean, izskatās, ka Spartans, nu, man šķiet, ka viņš būs AD Carries. Kopā ar Riekstu būs botlainā. Uf, Enchanter bans. Un viens Enchanters nost, jā. Raidara Rengars riktīgi rūts. Fortuna, Olafs. Laikam ir bijusi apspriedi par to, ka tas CC. Tas CC. That CC though. Skatīsimies, ko noliks pretī Olafam. Esmu ready. No. Šis taču ir ASMR. jā, mēs sākam čukstēt. Nē, nebūs. Nocturns. Nocturns, ok, jā, nu... You likey too. me likey, jā. Bet tas ir -1 tanks, teiksim tā. -1 tanks, un jautājums, vai Kitsune spēlēs tanku topā vai ko tādu. Nu, re, kur jau traģi koma paķer savu Nautilus, letā go. Nu, redzējis, pāris Ranked Flex ar Nautilus ir bijis diezgan labi. Jā. Nav bijis slikti. No. Paķers kādu paši? ADC picks? O, jā, kais. O, broken. Ejo, bet es zinu, ka es nevaru dot insightu, bet es zinu, ka Merlips tomēr teiks, ka ADC... Crash roll. Īsumā. Oh, Putniņš nav nobrauns, Putniņš ir iepikots. Ir minimāls Putniņam nerps šajā pečā, bet nu, es teicu, ka tas Putniņš kļūst strong tikai tā, cik ātri pārvietojas tā bumbiņa, tas Q. Ego, tikmēr mēģina mums pamācīt matemātiku, bet latviešu valodu un tikt tajā Dainus kapī ar Nautilus snaidīgi nīcinās Nocturnu. Nezinu.
Nu, nezinu. Nu, nu, man patika. O, Viego, Leon. Miss Loreta pievienojās ar Nocturns naktī nogalinās Nautilusu. Nu, vai būs pieci vārdi šajā rindiņā? Pieciem? Ar četriem? Kaina pa īsu. Man patīk arī tas Nocturns naktī nogalinās Nautilusu. Tikmēr bani, jā, mēs tos palaižam garām, bet, nu, jā, Orions un Viego bans, jā. Nu, nebūs tas Nautilus Oriana delivery. Vai Kais Oriana. Starp citu, Kais un Rel ļoti labs kombo. Daudz dzirdēju par to LEC. Nezinu, vai jūs skatījāties, negribu spoilot neko vairāk, bet Rel un Kais ir baigies stonks it kā. Tikai pateicoties tāpēc man Kais ar L kombo ar to stānu, kad Kais var ielidot iekšā un dabūt to stānu, un tad R ielidz, treši, lūdzu! Ir! Jā, nu, respekts Riekstam par to, ka viņu sauc Reinis. I mean, galvenais nevajag to disappoint tagad nomest. Bet, I mean, Leons spēle bija ļoti smuka no Rieksta. Serafīna nobanot, Serafīna nopikot. Jā, good. Ew, bet Riven ir open. Riven ir open, bet I don't know, man. Skatīsimies. Jā, Samir un Rel ir good combo, bet tomēr Kaisa ir better. Change my mind. Irelija. Rainers ļoti labi agresīvi spēlē ar Irelīnu, vai tur vajadzētu tagad Rivenu ņemt? Šaubos. Nu, es mazais šaubos. Var paņemt tā kā Kitsunu vai paķert. O, Kenens! Viņš par Kenenu ir izteicies iepriekš, ka tas arī viņam ļoti spēcīgs piks agrāk ir bijis un joprojām esot. Es gan teikšu, ka squishy komanda. Laikā, jā, pirmkārt Squishy komandu, otrkārt tas, ko es gribēju teikt, kā ar Kenenu un Ultu ir grūti izpildīt team engage'us vismaz SLC, jo, nu, gan jau arī citur, protams, bet, nu, runāju tieši par SLC, ir tā, ka tad, kad komandas ir trenējušās un tad, ka komandas zina, kā pozicionēties un kā iet iekšā un kurš iet ārā un kā sadalīties, tad Kenenu Ultu izpildīt nebūs tik vienkārši kā solo queue. Jā. Nu, redzēsim, vai šitas viņam laba, būs gana labi atstrādāts, gana labi komunicēts, bet teiksim tāpēc pikiem man labāk patīk Venoms, viņiem daudz labāk tas teamplays varētu beigties, teamfightos ļoti labs AOV, gan damage, gan CC viņiem būs, un Olafslis backlainam tiks, lai nu vajag kas tur notiktu, anī viss sien vienīgais. Jā, es noteikti piekritīšu tev, kad man arī pīki vairāk patīk Venom pusē šajā gadījumā, bet, ja Kenens tomēr izspēlē to ult kompo, ja tur trāpa Anīvī, sēr, ja tur trāpa Fortuna, sēr, tās ir ļoti bīstami un sāpīgi. Tas ir pentakills iespējams tikai trīs cilvēku izpildījumā no damage ziņas. Pārējie var tikai viņš pastāvēt blakus, izslēgt gaisu un pamest lanternu, bet, nu, neko nu, citu nedarīšu. Uztaisīt teamfight īstenībā, arī jā. Good, jā. Arī good, teikšu godīgi, man patīk, man patīk, ne, Putins ir labs pret Olafu, jā, viņš ir labs pret Olafu, bet nav tā, ka ir tikai Putins un ir tikai Olafs, šis nav solāk, jā. Un tikmēr, kaislīga kaisa kārtīgi klāpē kriet no Kenenu, protams, ego went above and beyond ar sešiem vārdiem, jā. Pieci bija tāds. Nu, skatīsimies, mums šobrīd ir divas spēles, šobrīd ir spēle, kas vēl tiek gaidīta, un spēle, kas ir čatā, kur laikam ir cīņas starp Miss Loretu un Ego. Es minēšu, ka Miss Loreta šobrīd raksta jau tā kā savu. Es neteiku, ka tā ir cīņa. Tā ir draudzīga pasēdēšana čatā. Sacensība. Kāds dzer teju, kāds dzer kafiju. Zin kā. Tikmēr, Jāni, ko tu šeit dari? Tu nespēlē, ok, fine, it's fine. Es domāju, Jānim jāspēlē, un Jānis čatā piedalās, kāds sakars. Ai. Jā, nu, es teiktu tā, kad Nautilus ir bīstamāks par trešu. Jā. Jo
Nautilus Hooks tomēr iet ātrāk. Trešu var izķert labāk, trešu nepaspēs viņu īsti aizstumt, man liekas, bet vairāk tomēr botlanes visi forši, džungles visi ir apmēram skaidrs, midlanes, nu, anīvī, varētu būt labāk par Serifinu tops. Es neesmu redzējis Kenan pret Irelijas tā kā fightu. Man liekas, ka Irelija vajadzētu uzvarēt, jo viņi tomēr outsustainos un... Kenens viņu var paukot, bet viņa tik un tā var uztaisīt savu Big Dash Super Heal combo un nošķēdīt Kenenu. Nu, skatīsimies, kā tas viņam izvērtīsies, bet man liekas, ka Irelijai vajadzētu viņai to līniju. Un par Serafīnas Anīvijas matchup, nu tur arī tas prikols, ka nu, Serafīnai tomēr ir ļoti augstas damage, viņa var labi. Ja Lauriks pareizi izmanto to Serafīnas, to double casting lietu, tad... Viņi var labi out-treidot, izbēgt un aizliesties prom no nīvī vienkārši nenurēģies, bet ir laiks haipiņam. Ir laiks intro video. Nu ko? OBS par baigi nenologu vai baigi traki? Skin Games. Skin Games. 5 un būtīs saskaņos sap citu, visas meičas vienā pozā gandrīz. Smukā pusa. jā. Bet arī Ramīts uz KDA. Nu, jā, stonks, tur vienkārši stonks. Tas Dragon Slayer Olofs arī ir. Nā, nu jā, tas mēs jau, man liekas, esam par to runājuši, vai viņš būs The Dragon Slayer. Jā, skatīsimies, nu. Anīvijai heals. Anīvijai heals. Bet varbūt plānots. Jā. Kāda ir iespēja. Bet hei, ir šoreiz. Mērcei nav trīs ignaiti. Ir viens teleports un divi hīli. Mm-hmm. Nu jā, uz Lauriksa barjeru vidū tas, man liekas, ir standartiņš. Jā, diezgan. Iepriekšējā spēlē gan tā barjera viņam tik ļoti nepalīdzēja. Skatīsimies, vai šoreiz būs barjeras divas. Ka Irelija topu uzvarēs. Es vienkārši kālušu to tagad. Jā, es no. piekritīšu. Nu, unless Kitsune kaut ko zina daudz labāk kā mēs un ka tas matchups viņiem iet pa labu. Varbūt viņš zina kaut ko vairāk par mums. Skatīsimies. Nu, skatīsimies, ko šī trešā spēle rādīs. Un nav tā, ka kāda spēle būtu bijusi baigi ilga. Es teiktu, visnībā diezgan... Diezgan līdzvērtīgi ilguma bijuši, jā. Invade iespējas. Abām pusēm tehniski ir. Četri iet čupiņā. Nē, tomēr nē, pārdomā. No otras puses... Arī kaut kā... Nebūs defense šajā spēlē. Defensiņš. Tikmēr četā, to be honest, not a fan of Reiner ir Elija. Okay. Man liekas, ka viņa bija diezgan labi stāti ar Irelija, vismaz solo, jo kad es čekoju viņa status. Jā, bet ir četā arī vismaz labāk kā Riven status, that's for sure. Kenanam ir ranged harass, un arī Irelija mobility būs diezgan grūti range harass izmantot, yep. That is true. Tieši tā. Vienā Vārts brīdī tev ir max range auto attacks un Q, un nākamajā brīdī viņi tev ir sejā, viņi jau sit tev. Aha, un skaties, Rai, Olofs sāk ar blue, būs early gang stopā, vai Olofs spēlēs uz botu? Es domāju, ka būs early gang stopā. Es tādā kliktu uz to, ka... Es nedomāju, ka viņi mainīs strātus uz botu pēkšņi. Es nedomāju, ne, es vienkārši tā... par to clear path. Nu, tas būtu besakars, ja viņš ietu no blue, pēc tam gankotu. Bet tajā pašā laikā Monkizers arī ir top plus, 7. Plus, paralēli, varbūt viņš paredz to, ka tad vismaz būs vienā pusē abi divi, gan viņš, gan Monkizers. Un counter gank possibly setupot vai arī, jā. Jā, nu Serafīna diezgan normāli varēs paukot. Jā, okei, okay, Irelija tikmēr parāda to, kad Kenan Pauks ir... Paska, kā uzlec virsu uzšai. Nu jā. Kitsune dabūt to savu phase rašiņu, bet nu...
jā, dabū atpakaļ arī pauku, nu, tikmēr botlainām bišķiņ tāds... Tragicom ir dabūjis pa seju no trešu range daudzotakiem, un tikmēr arī Nivi ir dabūjis pa seju no Serfīnas early lead, jo Nivi tik early nebūs tik spēcīga. Jā, un paskat, kas tur par damage, vienkārši tāds tālais mikrofons, un Nivi vēl dabū pa seju, tas vienkārši crazy. Un nākamais, jā, laikam, ir doublecast. Ja es stanu, uf, tas būtu beidzies daudz labāk, ja tas stans būtu bijis tā kā trāpījis. Anīvī fokusēt armas, vai es tā ir labākā stratēģija šobrīd, jo Anīvī, nu, Erlī nebūs tas tam. Agrijā spēlē pāris nebūtu baigā kilošana no Anīvīs puses. Jep. Tikmēr ir elīties gan agresīvi spēlē. Jau paspēja atkiloties no minioniem vienkārši. Jā, jā. Nu, arī čago potions, bet tāpatās, jā, ir gan farm dips, gan, es nezinu. Agresijas dips, teiksim tā. Olaps ir par vienu kempu priekšā Nocturnam. Mm-hmm. Diezgan ātri. Un Džekas jātiekas. Jā, tieši tā, es biju domājis, ka viņas jātiksies pie krabīšu. Bet tam relatīvi vienāds HP. Abiem double buff, bet Intumlemam ir bot dips. Šobrīd tā, nosauksim to par bot prio. Nu... Jā. Bija, vismaz tikko. Bija, bet un, vairāk nav. Nu, bet mē, mērts neiet augšā uz upītes pusi un nepalīdz. Tā kā... Tas, ka viņi bija... Es domāju, ka Intelēms vienkārši izmanto to, kad viņš ir redzējis, ka pagājušajās spēlēs nav tā, kad baigi. Botlains būtu skrējis vairāk uz augšu tādos river fightos, tāpēc... Jā. Tajā pašā laikā nav bijuši pārāk daudz spēles uz botsaidu, so... Hmm. Stans no Inelis topā ir... Tas streits no Inelis ir vienkārši krējis. Jā, ļoti spēcīgi. Un tas ir jā, bez aitemiem. Tas, ko es tikko iedomājos, sanāk tā, ka Inelī var izlikt ārā no Kena 0. Tehniski jā, viņi var aizlikt prom. Nu, ja viņi paspēja to nokēstot pirms ir trešais stacks. Ļoti labs hooks no Nautilus, treši cenšas disengageot, bet, nu, tur ir polu labs vēl no lapa. Jā, lantern, bet flash ar trešu lantern. Okay. Nu, ok, flash pret Ignite'u. Tāpēc patīk arī trešu rekuru uzreiz Monkizers saka, ok, jā, nepušo topu, davai disengage'u. Noķer stanu, Kitsune, iespējams, nomis, flash šo plom izdzīvo, un ir first blood tomēr topā. Tūbu. Irelijai bija flash, es nezinu, vai tas būtu kaut ko mainīgs, varbūt būtu satreidots viens pret viens, bet... Es domāju, ka nevajadzēja ļoti labi, man liekas, kad pataupīja to flashu, jo tas neko nebūtu brīdī mainījis vairāk. Man liekas, tur flash range vairāk vienkārši nepietika. Jā, un Kitsune sāk diezgan agresīvi ar alternatoru, nevis Seeker's Armguard, kas būtu bijis... drošāks un skeilojošs variants. Tā kā, jā, viņš izvēlas vairāk gāzes grīdā. Jā, bet tas ir labi, man liekas, ja tu jūti, ka tu vari būt agresīvāks un ka tu jūti, ka junglers varētu vairāk spēlēt uz topu, tad go ahead. Jā, kāpēc gan nē. Bet Jaulavs dabūs sesto līmeni, tur viss varētu mainīties. Tieši tā. Tas varētu pāragras statements tam, kas varētu notikt turpmāk spēlē, jo spriežot pēc pirmā killa šitā izdomāt, ka jā, tomēr toplīnā spēlē, tā kā toplīnā spēlēs mans junglers, un ķipēs var būt agresīvāks. Nezinu gan vai tā. Sestais līmenis ir Elijai jau, un botsaidu arī interesanti, ka Nocturns klīro botsaidu, bet bezglīvā mērķis nobekojas, lai arī viņi varēja mēģināt kaut kādu vizionu kontestot pie pūķa vai paša pūķi. Tikmēr labs streģi, bet Irelī, nu to iet virsū, bet lēknekas nebūs. Un nospamo level 7 Irelī un Homeless Kitsune parāda Ramus OK, ja tam zapu. Ak, Dievs, žāl, ka mēs neredzam šito, bet jā, tikmēr, redz, kur tas ir. Dragon Slayer Olaps. Un tas ir 5% damage uzreiz visai komandai. Diezgan labs sākums priekš paukojošas Serafīnas. Labi, tas damage pirms skēlojas no itemiem un no vispārjā, bet... Tikmēr čatā mums saka, ka uzlicā uz minjuna ar Q ir Elija. 4%. Līdz ar to zaudīt. 4%. Nu, still.
Ok, gang stopā, ļoti labs disengage. Nu, tas ir ultra flashu. Elektrības rēķins. Elektrības rēķins tas bija. Jā. Nebija samaksāts. Bija samaksāts. Nu, tagad samaksāja, jā, vajadzētu nopašot. Ja nopašot, tad samaksāja attiecīgi, jā. Jā, nu, attiecīgi, flash pret rēķinu, tas, man liekas, jā. Normāli. Nu? Jā, spēlētāji sasūtīt spraigā spēlē, solās skatītājiem stipri stresains sirdsklausas sniegt. Ok, un tikmēr Kitsune taisa treidu. Labi, vai viņam to pietiks? Jā, pietiek, miņoni! Tāpēc, man liekas, ka viņš vairāk neizsitrāt, jā. Okay. Tas ir tieši tas, par ko es runāju, ka ir grūti to izpildīt, bet ja tev sanāk, ja tu jūti, viss cieņi. Atmaksējās alternators, jā, viss kārtībā. Jop, Irelija iepingo KNR, bet nu, 0-2 Irelija, 0-2. Šobrīd 0-2, jā. Kā tu Ego teica, not a fan, tu biji honest. Not a fan, nu skatīsimies, vai Ego būs paredzējis to, ka nebija fan, jā, Ego panot par Ireliju. Skatīsimies, nu, pagaidām scoreboards rāda, ka mēcē viss notiek. Then again, otrā pusē ir viens pūķis jau. Nu jā, Dragon Slayers. Nu, teiksim tā, ult of, ult div bija topā, jā, es piekrītu, bet tajā pašā laikā man patīk, ka Rainers paņem tādu čempionu, ar ko viņš var izpausties, jo Rainers ir agresīvs spēlētājs, Irelija ir agresīvs čempions. Es gribu redzēt vairāk, kad cilvēki spēlē uz to, ko, kā viņiem ir tā spēle, zini, kā katram cilvēkam. Tas ir līdzīgi, kā Lauriks spēlē vidū tādus safe čempionus, kas vēlāk nodarīs teamfightā. Tas arī viņa stils, un viņš netaimšas tā kā izdomāt jaunu riteni, vismaz savā ziņā. So, jā, exactly. Vienkārši katram ir savs game styles, un katram ir savu čempionu. Tas vienkārši, mēs zinām, tikmēr engage vidū. Flash, hooks uz monkeys, ir monkeys jāplašo, un viņš tiek nosists. Jā, viņš tiek nosists, kā es piektais stāks jāplašo. Arī Anīvī dabū flašoties līdzdzīvot vispār. Spēcīgs roams būs vēl. Nu, ok, interesanti, vai šis kūks kaut ko palīdzēs, jā, nu tur neko. Bet dabū kīlu! Un treši. Bija sastakojis E uz treša sagaidus. Un arī ignaitiņš, bet tā pātās, uf. Tikmēr Kenana damage topā, oh my god. Spēcīgi, tur tas. Un viens E vai dubult vai neatcerēšos? Jā. Plus vēl alternators, arī alternator nevar aizmirst, tas ir 81 bonus damage, tā kā uz tādiem treidiņiem. Reizi 40 sekundēs, bet tāpat tās milzīgu tādu pressure var... abi nosta no viens otrs, Kenens iet iekšā, bet... Un nomirst! Jā! Oh my god! Pārāk dziļi! I mean, jā, viņš ietankoja vienu tornītu un arī tāds, nu... Stani beidzās, ko darīt pēc staniem? Nomirst! Diezgan traki! Dives and dies, jā. Bingo spēlētēm, ja kāds šokur spēlē bingo, lūdzu. Cītīgie censoņi cienīgi cīnās, cerīgi cierējo cienījums cipars cilts priekšā celt. Mana mēle, rip. Bingo ir miris? Nā, tad lūdzu zvaniet Sakso, sakiet, ka laikam nav samaksāts... Tas rēķins par ko? Par uzturēšanu tā hosta? Jā, no, digital ocean droplets, hello. Jā, pēc pusminūtes pūķis. Kas mums tur būs? Par bingo 20 dolāru dienā jāmaksā? Oh, jēzus. Jā, netaisīs bingo, taisīs keno. Nezinu par to, nezinu. Vision game. Bez galīgām. Ir uzlabojusi noteikti. Diezgan jā, ir visi objektīvi, saka jūrot savā ziņā. Ir skaidrs vismaz, ka tur kāds virzās. Jā, teiksim tā, to nav pārāk grūti mainīt, tīpaši, ja to kāds pasaka, hei, vajadzētu uzlabot Vision Game, viņi tādi, nu, okei. Roger that. Jau četri no mērķis ir pie pūķi, jau sāk pūķi pulu ārā, bet viņiem tur ir Visions, tā kā... Venom zina, kas notiek. Ireli jau teleportējis. Kenens arī.
5-5 botlains būs, tūliņā sākam. Kēnēns sāk ūtot tikai uz vienu un jau backlainā ir. Bet viņš nomirst. Nocturns arī nomirst. Backlainā tas serpīnas uzdevs. Serpīnas ults. Vai uzreiz arī bija sportu. Tur nevarēja nopalūt. Tur vajadzēja visiem iet vienlaicīgi ieiet iekšā. Irelī nopušo level 7 masterī un... Yep. Tas ir tas, par ko cilvēju. Kēnenu ultu ir šausmīgi grūti uztaisīt. Jā. Šausmīgi grūti nospēlēt. Tā kā ideja bija laba, bet viņiem bija viens cilvēks priekšā, tanks. Tragicom bija priekšā. Reāli paņēma visu Kēnenu ultu. Kēnenis dabūja iztērēt flēšu. Nē, bet vienkārši ieskriet iekšā. Jā. Zidot tu... dzīvi, nedabūt stanu. Miss Fortune noulto. Kaut kāds stāvs un kaut kāds damage viņš dabūja, bet problēma bija tā, ka pārējā komanda nevarēja palūt ar savu damage. Fortune bija pārāk tālu atpakaļ. Trešs arī nevarēja ielikt to iekšā. Un, nu, tu... Jā, Fortune nofollowies, ja būtu stāns aizgais uz Serfīns un nenokancelot Fortune. Jā. Līdz ar to grūti izpildījums. Fortune sūts neaizsniedzās vienkārši līdz turienai. Serfīna canceloja Fortune sūtu, kas bija kam virsū. Tur un Altiusam un varbūt Olafam. Es nezinu, kas tur bija baklainā tajā brīdī, bet, jā, un tas Serpīnas ult range, come on, nu tas ir jānerfo, tas nav nopietni. Nu, tas ir nopietni, viņu nav tik viegli izspēlēt arī, viss saka jānerfo, tā nav. Ir ļoti grūti izspēlēt to Serpīnas range. Ir ļoti grūti, tev ir jānopozicionējās visu laiku tā, lai tu varētu viņu izspēlēt, bet arī mēs redzam, aiziet pēc Heralda, trīs no bezgalīgās mērķis ir topsaidā, saka, no Kēnenē mēs negribam dot Heraldu brīvu un tagad ir arī pēc pāris skilliem jau var sākt panišot īstenībā Kēnenu, tāpēc, kad pāris skilli... Jā, nu tikko viņa bija 1-2 un tagad viņa 3-2, tas ir liels, jā, tā ir liela izmaiņa. Un farma, atkal farma. Jā. Tagad... Nav tā, ka... Nu labi, nu bezglīgā mērķē vidū ir līdzīgs farm dips, bet nu tomēr... Pagaidām gold dips nav pārāk liels, tie 900 G. Abi divi viens otru nosta no Kenens dabū ūtot, lai bēgtu prom, bet tāpatās tiek nosists. Tieši tā, tas ir tas, par ko es runāju, ka Kenens ir bišiņu uz aizmugurē. Jā, nu ja tu būvē agresīvi, tad tā agresija tev sāk... Jā, nu tu nevar izdzīvot to fightu, ko Irelī sāk. Nu jā, iedod Anīvijai Blue, Anīvija vienkārši ir thankful to the gods. Es zinu, ka Anīvijai Blue ir ļoti nice. Tur ir tas. Tur bija tas noise. Jā, tikmēr vai briest gangs uz vidu, vai vienkārši parmošanas piesta. Kā, tur mums ir apa, bet nezinu, laikam, gan vai tā ir. Laikam tiek prešerots. Ā, briest roams, tiek prešerots tas. Gangs no lapa gaismas, gaisma tiek izslēgta. Backlainā kaisa tiek slānīta nosit. Nosit kaisa, nākamā būs dairs un dairs, tikmēr arī traģikoma mirst. Trīs pret nevienu. Un topā paņem to. Olafam noteikti nevajadzēja flashot, viņam nevajadzēja forsēt to cīņu. Jā. Viņam pietrūka visus, viņi neredzēja, kur ir divi cilvēki, respektīvi Nocturns un Anīvija. Ja būtu lielāks map kontrols, varbūt varētu to cīņu izspēlēt savādāk, bet no šajā gadījumā bija kā bija. Jā, ļoti labi ir izspēlēt tieši to, ka viņi iepušoja vidu un abi divi varēja romot. Tā kā, ja no Olafam nebūtu dives and dives, Anīvija būtu varējusi palīdzēt arī tādā situācijā, ja Olafs nāktu apakaļ nenomirdams. Jā, kā, jā. Tas viņi bija salīdzinoši ātri un Nocturns varēja ļoti ātri nopat backline, tas bija vienkārši crazy. Arī ļoti laba komunikācija vismaz šajā situācijā un tiek izlīdzināts skors diezgan ļoti, tur 100 G's, tas reāli nekas nav šajā spēles minūtē. Tā, ka viņš savoši tiltu, kādu tiltu tu savodi, to metālisko dienvida? Šitas bija ļoti neveikli. Nu, par to viņš vēl samaksās ar savu dzīvību un pilnīgi noteikti arī Heraldu. Izdzīvo flash! Jautājums zīmīte, kur viņš palika, bet nu, tas ir Heralds, tas ir Heralds. Heralds ir atdots noteikti. Plus Heralds, plus Heralds. I mean, Harald. Ļoti Harald. Labi izspēlēs no Intmlema un jā. Diezgan poorly izspēlēs no Monkizēju, kā viņš to krabīti jāstāja uz 89 HP un Intmlems tāds, he, cirvis.
Jā, bet tajā pašā gadījumā, piemēram, mēs varam uzreiz redzēt tendenciju, ka ja Monkizers nav riktīgi tālu priekšā, tad viņš nevarēs vinēt Inflamu. Jep. Un? Viņi būtu līdzīgi, un viņi bija šajā gadījumā. Es pat teiku, Monkizers bija bišķītiņu priekšā. Bišķītiņu, bet vienkārši... tajā cīņā viens pēc viens viņš nevar uzvarēt Olafu. Nocturns nekādā vienamā. Gaisma tiek izslēgta, lai cancelotu daivu. Bet that's about it. Jā, nu, Tornis tiks paņemts anyway. Redz, viņi redz. Cannons ir topā, divi ir botā, Nocturns ar Anivin mēģina defot vidu. Jā. Viņi nevarēja iepšā. Bet Dragon Slayer Olafs. Un viņš jau ir gatavs pievienot darīt savu darbiņu. Jep. Jā, Nocturns tas nevarēs kā... ielidot un nostīlot. Ulta vairs nu, nav. Ļuķis Venoma pusē. Jā, nu... tas ir trešais stabil garantēts. Būs grūti. Nu, varēja būt nēstī. Varēja būt nēstī ar to Kenanu TP, bet... vai ar to pietiktu? Es domāju, ka nē. Es arī domāju, ka nē. Viņi var vienīgai spekulēt uz kādu vēlāku teamfightu, bet, nu... pagaidām... Tā kāļa no gāzes pedāļa noņemt nos no grēcas puses un... Arī paskaties Objective Games. Jā, ļoti, ļoti strong. Puķis Venoms ir dabūjis Heraldu, nomet Heraldu pirms trešā puļķa, attiecīgi dabūja vēl vienu Global Objective, dabūja vēl, nu, Airdrake vēl, nu, būs grūti. Jā. Es nezinu, man liekas, ka mērce ir tā tendence, ka, ja viņi ir aizmugurē, tad viņiem ir grūti atkopties, tā kā. Jā, tur tā liek, bet tas ir diezgan common šajā rankā, ir... visiem spēlētājiem šiet, kad tu esi behind un tu nezini, kā. Sakarīgāk komunicēt, kā šautot, kas nākamais ir, kas ir nākamais solis, lai atgūtos spēlē. Tā kā, tādā ziņā nav nekādu lielu pārsteigumu, bet, nu, viņiem vēl ir iespējas uz kaut kādiem šādiem pašiem Kenan Romiem, kaut ko tādu setupot, kādu ganku, kādu, varbūt trešiņu iepulos iekšā skatīsimies, vai tāds plāns viņiem tur šobrīd ir. Bet, nu, Venoms arī gatavojas tieši tam pašam, jo redzēja, kur Kenens atrodas, un viņi tādi, nu, gribat valīt. Bet skatiet, valīt. Visi killi, BM visu skills ir izdalījis uz komandu, bet Venoma tendence atkal parādās trešajā spēlē. Visi, nu, lielāka daļa, 90% vairāk pat killi ir aizgājuši top un jungle. Jā, bet, nu, ja tie ir viņu galvenie labākie carry, kāpēc gan tā netopināt? Ja tas strādā, to nevajag labot. Jā. Tā kā sistēma ir atstrādāta un sistēma tiek turpināta, tāpatās. Līdz ar to pagājušajā spēlē tas, kas viņus nostupē, ir tas, ka nu, nebija tas jungle un top leads. Jā, nu, labi, un... top bija, bet jungle leads trūka. Jā, nu, bet tur arī sanāca tieši tas, ka Kitsune dabūja to solo kill pret Intuplēm un neļāva viņam skaloties tik ātri. Tas Kames tomēr grib to savu formu un tā forma nebija ātri. Jep, jep. Un nebija arī līdz nekāds, un jā. Bet šajā spēlē līdz ir relatīvi farmā gan ļoti identiski farmi ir abiem džungleriem. Diezgan, jā. Līmenis arī, un vienīgais, kas atšķiras, ir assisti, basically. Bet topā ir milzīgs dips, vismaz farmā un kilos un goldā arī ļoti, tur 2,5 kētis, tas ir huge. Uz komandām skatoties, tas komandu divs nav pārāk jā, liels. Tikai 300G, tā kā, nu, torņi ir topā paņemti un vidū viens tornīts, bet, nu... Torni botā, Contest to. Es... Ar nākamo wave noteikti būs gaismu izslēdz, bet vai būs fights? Es domāju, ka nē. Lai viņi atkāptos, jo visvārtu un iztērēja ulti, bet tie ir divi ulti par vienu torni, man liekas, ka... Pārāk daudz tiek atdodas, bet tajā pašā laikā skries. Ja viņi atdod to torni, tas ir prio uz... Tas atdod kārtik uz... TP no Kenena, TP no Irelijas, Kenen TP tiek aizbaidīgs. Kenen TP aizbaidīgi, bet nu... tā kā, ja viņi dabūt to torni botā, tas viņiem atver iespēju uz puķi. Viņi nevar bekoties. Jā, nu viņi nevar, nu viņi tas nevar. Soul tas ir jānoklīro. Souls pēc minūtes ir astīti. Jep. Nu? Nu... Armiņš ir pārcēlis uz botlainu, bet ir pamatots Armiņš botlainā. Jā, Soldrakes.
Nocturns tomēr nobekusies, bet Nocturns, man liekas, paspēs at... Nē, jā, paspēs. Viņiem visiem vajadzēja bekoties, tad Nocturns bekojās. Nu, tagad mērcei jāizpušo gan vidus, gan bots kaut kādā veidā jānotur. Bet nē, visi nobekos, tad kā es varēs paņemt botā turni mierīgi? Nē, nevarēs. Viņi iepušos un gatavosies puķim, kā es okay, viņi tomēr... Nu, viņi būtu paspējusi. Viņi tehniski būtu paspējusi, jo puķis ir tikai pēc pusi minūtes. Un... Nu, labi, nu, jā. Dinājot pāri redzēt... arī nav slikti. Nevar redzēt arī un to, tas cik būs... svarīgs Soul Drakes. Un svarīgs un Visions būs... arī. Ļoti labi izķer Nocturnu, tas ir minus Nocturns, tas ir plus Souls. BM's palika bez smaita. Es nezinu, ko viņi izdarīs. BM's palika bez soulu. Tas ir īsumā BM's palika bez soulu. Vai level 17? Jā. Just saying. Jā, nu, Olaps saka, ka viņš grib kilu. Jā, bet... Visu fortumu dabū plēšoties, lai izdzīvot. Trešs arī. Plēš, uff. Nu, izskanti. Nu. Es nezinu, izskatās šobrīd, ka BM's ir baigi nospiest iekšā līnijas. Jā, jā, un... viņi nezinu, ko iesākt šajā situācijā, un ir diezgan traki. Jā, un tas, tas ir Souls, jā, viņi var iet pēc Barona. Nav gan tas labākais Souls, bet hei, tāpat tās tie divi Cloud Drake pa dzīvi ļoti, ļoti noderēs. Gan Olapa ults, gan Serapīnas ults, Nautilus ults, tie visi ir tādi, ko nu, tu labprāt, labprāt paspamo un tā mazāk uztraucies par viņu cooldownu. Nu, bet teikšu tā, pirmajā spēlē BM's izskatījās, ka viņi bija pārliecinātāki tad, kad viņi bija behind. Bet šajā Jā. Spēlē, kur tehniski viņiem ir ielikts labākais matchups pēc rankiem, tad izskatās, ka viņi ir paņēmuši tā kā āsti. Starp kājām Jā, un baidā. Te ir tā lieta, ka Venoms var iet iekšā, viņiem ir tanki. BM'am tanku īsti nav, jo neskaita trešu, un tas jau, joprojām ir support, nevis full tanks. Nu, šajā gadījumā BM... Te ir tā lieta, ka viņi nevar tā atļauties. Viņiem BM's... vajag tos solo pīkus, bet ja nav solo pīki, tad viņiem nu, būs rip, būs rip. Jā, bet redzi, tas ir tas BM's. Flipoja koinu uz to, ka viņi uzvarēs līnijas. Ja viņi būtu uzvarējuši līnijas, tas, cik viņi būtu stīpri teamfightos, to būtu grūti pagriezt. Iespējams, iespējams, bet nu tas coin flips jau meču, tā kā... Picking phase'ā viņš bija redzams, ka viņš aprausies tieši pie Irelijas pika, ka tas nu, nebūs tik ļoti strong Kenenam tā līnija. Tas ir tieši specifically Irelijs piks, es domāju, bet ka tas ir tas ļoti daudz mainīja. Tas ļoti daudz mainīja to, ka viņiem vienkārši, nu, ir viens, kas bet var iet ļoti dzīvi iekšā, un otrs, kurš nevar tik dzīvi ieliet, ja viņu apstādina. Tā kā Irelija joprojām dara šo kā traka. Mēģināt apstādināt Olafu, tā kā viņš piespiež ērbu, viņu nekas neapstādinās. Tieši tā. Tāpēc ir kā ir. Un tikmēr sāka, kad nav ļošas vairāk, trūkst ļošu. BM komandā. Ļoša bija heart and soul. Ļoša atkal komentē, ka viņš bija int and feed. Nu? Nu? No. Skatīsimies, kā no. Tur ir to int and feed. Tas viens tanks bija tas, kas arī pietrūk šajā spēlē. Varbūt. Vismaz līdz šim. Skatīsimies, kas notiks tālāk, okei. Okay. Tiek klīrots visions. Ļoti smūki dodžo, labs, visu pats kārtas. Ja tu viens pats ir iekšā dziļāk saviem eksiem šāds. Vairāk beitos to baronu, nekā jā, mēģina viņu tur... paņemt. Olaf varbūt bišu padziļu. Nu, nē, viņam, okay. viņam neinteresē. Viņš zina, ka viņam ir ults, viņam ir Sterex Gage. Viņš tāds, nu, noķers, nu. Aizieš strom. Interesants rušs no BM. Baigi daudz laika tiek zaudēts vienkārši sežot un gaidot tur. Bet nu, labi. Abas puses gaida, tā kā, kad otra puse pieļaus kaut kādu engage kļūdu un... Mm. Un abi saprot, ka tas, kurš pirmais aizies engage'ā un sačekarēsies, zaudēs nākamo fightu, visticamākais. Un arī attiecīgi baroni. Labi zin, kur atradās vārds pie putniem, noklīroja pārējos vārdus. Vižingiem. Pixel brush. Botā kritonis par lēli. Interesants pikselīts, jā. Nu... Ko tas cirvis? Es šeit ir. Man nebija čeko par. Es neotiek. Jums ir pats.
ķērts. Un tas tiek trešīs ķērts. Tas ir mīnus treši, tas ir plus kills. Tur iet iekšā viss pēc kārts, kam nav slinkums. Jaukizers uzreiz nomirst un no. GSPS, kas pie mēs... Tas ir reiz. Rieks ieļāva to game changing kļūdu. Tur bija... Easy. Zināt, te ir tas moments, ka tā kā Rieks iepietā būša un ieraug to pirmo irēlīs, to stanojamo lietiņu, pirms stans tiek čenolots, un tu ir tas black screens, it was at this moment he knew, he fucked up. Yep. Nu, vai šī ir spēle? Nē, es nedomāju, ka viņi pabeigs, Uzreiz nepabeigs, viņi paņems inhibu, viņi pēc tam iespēc barona, vai ir sietapus nākamo tādu pašu bušu, kur Rieks tam ieskriet iekšā, nu... Skatīsimies. Es domāju, viņi aizies tagad pēc barona, no kuras vārds, pēc ceļam paņems barona, un tad mēģinās vēlreiz varbūt pušot, bet lai gan Venomam ir tā, ka viņi parasti nepušo uzreiz pēc barona. Un aiziet, ņem barona, taisno, jā. Viņi nevajadzēja sisto vārdu. Jā, vārdu vairāk... sisto nevajadzēja, bet tas neko daudz nemainīs. Viņiem diezgan ātri tiek šķaidīts barons, te arī Fortunē nav būta tā kā, vai arī tūli būs. Jā. Tūli būs ults, ultsties mēs pāri, zoning ults, Džekija atkāpjas, nodadžo, nu, viss čil. Noktuņs plešo pāri, viņš mēģinās zakt, vai būs zakšana? Nē, barona paņem Nautilus, gaisma ir izslēgta, bet 3 pret 1 pagaidām. 3 pret 1, bet ne barona. Barons ir paņemts, paņēma vēlams. Nautilus sekjūroja, traģikomi sekjūroja baronu. Labākais smaisa no supports, tam citu. Nē, ļoti labi tu paņēma, un zini, kas ir? Elders. Elders. Jā, un smite dips arī. Nevienam nav. Nu, skatīsimies, kas es pēc Elders tagad. Mazāk kā 5 sekundes no Ireli un Kaisa it kā var kaut ko neļaut otrā pusē, nu... Es nezinu, es viņu vietā neriskētu, it kā denigai viņiem baigi daudz iespēju nav. Abi džangleri tūlī būs dzīvi. Anī vīt cenšas izpušot vidu, lai nebūtu tik smags pressure viņiem, bet nu... Tur atkal būs dejošana, un ja tā dejošana ielgs, tad šis viss joprojām ir par labu Venomam, ja tā dejošana ielgs. Venoms parādīja to, kur viņi ir. Viņi pastaigājās pa virsu vārdiem, viņi neredzēja divus deep vārdus viņu džanglā. Jā, un bezglīgā mērķi nobekojas. Kāds sakars? Nu, dažiem neļauj nobekoties. Nu, dažiem neļauj, bet jau bija sākts puķis un vairs ne. Ok, bet still. Labi, Kenanam ir teleports. Jā, ir rola uzreiz. Un okay. Kaislu ļoti Elves tiek ārā. Nē, tur viss sejums beigās. Uzēdu zaļumus upē. Viss kārtībā. Tas te ir grūti, okei. Interesants okay, TP, bet nu, viņš vienkārši piedžoinoja fightam. Es gan nespēlētu, kāds se... Ko? Un atkal Pixel Fanatic Bush. Un, jā. Nu, mērcēji ir problēmas ar to te visu tagad, ka... Viņi nerazniet. Riekst, riekst. Staigā uz vārdu. Pagam. Nu tas pēc netika būšs. Nu šitas te vienkārši. Nu kas te notiek? Nē, nu laba stratēģija no vienas puses strādā. Nē, to tā. Un tiek prešerots viss, jo hei, minioni ir bāzē, un ja viņi nebekosies, minioni sitīs visu. Kenens nobekojas, lai defendotu. Un viņš nevarēs teleportēties. Un viņiem tas būs brīvs pūķis. Kur ir trash control words, seriously? Un jā, tas ir arī tas ir uzreiz puķis. Elder. Viņi vienkārši izbiedē, viņi neļauj bekoties. Un tā kā viņš bija nobekojies, tad bija viss skaidrs, viss jau. Jā. Izbiedē, neļauj bekoties, atļauj iepušot minioniem, paņēma Elder. Jā. Pārdomāt strateģiju, es teiktu. Super, super minioni pušot, nu vai viņiem bija vienkārši jāpagaida, kamēr iepušojas un tā, nu ko jūs darīsiet, jūs ņemsiet... Ņemsiet pūķi vai arī ļausiet minioniem pabeigt spēli, un kas tur būs? Jā. Tehniski arī Ireli, ja būtu minioni diezgan daudz izšķaidījuši pa torņu, Ireli būtu varējis arī teleportēties. Nu tā kā, ja šie, nu tā kā, ja bezglīgā mērce kontestot pūķi, tad viņi varētu biedēt arī tādā veidā. Minimāli jā, atkāpties. Arī, Jā. Man ļoti patīk tas, ka varēja redzēt, ka bezglīgā mērce regrupējās fountainā. Jā. Nu, tagad viņiem vajadzēs... Pārdomāt, kā... Viens,
pateica sturaties un gāja atpakaļ. Jā, nu viņam vajadzēs tagad pārdomāt, ko darīt nākamajās minūtītēs, kamēr tas Elders ir ap, bet Venoms bekojas ar Elder, viņa neceņš prešerot, viņa neceņš čīzot ar savu smuko bušu, kas viņam iepriekš labi strādāja. Nu, un, ļoti liels damages, tur var nodegt. Nu, un Monkizers? Ir nodegt. Labi, mēs tad fanojam, bet nu mēs vienkārši gribam redzēt to mērci. Jā, to pūtīt, kas uztais to. Jā, nu, jā. Nu bija pā, un Monkizers ir nosnokārtis. Un... Ir mazākumā, nu, tipa 4-4 Olvs pušo botu dev. Jā, nu tur tiek prešerots gan tops, gan bots, diezgan easy peasy, jo miņoni pa vidu arī ir iepušojušies. Un respawnojas inhibs. Bet anī viņa ir labs wave clears. Jā, nu wave clears ir labs, bet ko tā dos wave clears, ja divas līnijas paralēli tiek pušotas iekšā. Nu. Un visiem ir tas elders, tā kā tu nevari pārāk dziļi līst. Nav frontlines. Un nav frontlines, jā. Frontlines. Nu, divi inhibi visticamākais. Viens tiek paņemts, otrs tiek sākts, bet viens pret trīm. Zinu, Vidū tomēr tiek ņemts arī paralēli. Žāl, ka mums nav tas lieliskais turbo zoom melts kā LCS-ā, bet nu, it is what it is. Un no. Arī trešais. Jā, yeah, I mean... diezgan labi. Šito puķi. Un engage! Tiek nodzēsta Fortuna, tiek nodzēsti nākamie visi. Basically, jā, Elders MVP, ja tu nogaidi spēli ar Elder, tad that's GG. Un... Spēle, kas nozīmē, spēle kas arī bija GG. That's it. Kas nozīmē, ka mēs neredzēsim stāt. Ļoti žēl par statiem. Nu, tā ir reāli. Viss jāgaida uz riekstu, kurš uztaisīs to savu maģisko super tabuliņu. Ļoti labi nospēlēt Venoma šajā spēlē. Wait. Viņi bija priekš, to izmantoja. Man rādās stati. Parasti bija tā, ka iekrēšo un nerādās stati. That's OP. Stati mēs varam paskatīties. Tikmēr neaizmirstat Venomu, kuru jūs sūtīsiet. Jā, man jau rakstīja, ka Lauriks nāks. Un tā kā... Are you gonna talk English? Nu, are you gonna speak Englund? Skatīsimies. Nu, gan jau, ka viņi vēlēsies Englund. Tikmēr varam paskatīties. No abiem supertiem ir 9 kontrolu vārdi. Bet, nu, damage Olafam tomēr ir huge. Hello. Hello. So, how do you feel about this exciting game? I feel good. You feel good. All right. So, let me ask you this. Seraphine got nerfed. Did she though? Well, I heard that she got nerfed, but I don't care. I think she's still strong. Oh, okay. So, do you have this gameplay strategy to play on top, to get your top and jungle in front, and just rely on other lanes to keep their lanes safe or win the lanes in the best case scenario? Is that your strategy all along? I would say pretty much, yeah. And we are also really trying to play on vision. Yeah. Yeah, we saw that. Definitely. So, I think we had some pre-med questions, but we kind of forgot them. What happened? Okay, let's go through like these games. So what happened in second game? Because that's the one that you lost and you had to go to third game. So what happened? What surprised you? Yeah, well, what happened second game was freaking Mundo. We forgot that Monkizer plays Mundo and we didn't ban it. And then we got whooped. Yeah. Also with the buff from the Mundo, and we saw that the second game ended when the Mundo reached level 16, so... Yeah. Like, you can hit him for, like, so long and he's not gonna die. It's very annoying to play against. In the first game, you had a different role. yeah. So, because... how do you feel? AD carry position, and have you trained that role?
I mean, it has always been my secondary role. I just play my primary more, but it's not like something completely new, because I've played ADC since I started. Like, I was an ADC player before I started mid. Oh. And I feel pretty comfortable on Ashe, because I used to main her a long time ago. Yeah, the ults were pretty nice, and even one teamfight changed because of the ult. But also, I want to ask you, how do you feel about the Lux bans? Do you feel targeted? Or do you feel proud that you have achieved something that Lux is a permaban? I mean, I do kind of like, since I want to play her, but I don't get to play her, I do like look at it as like, oh, well, at least I can look at it as like, you know, I've made an impact. And that they have to either always ban it or steal it. Mm-hmm. And at this point, it's not a surprise. I expect it all the time. Yeah, well, looks like it's not going to be only Lux, and it's going to be Seraphine in future. Like, second game, I think it was Seraphine ban, and it wasn't banned in third game, you had a chance to show off. That was pretty insane that you killed with just double Q. I guess it was double Q what you did to Nocturne. So this damage went through, and then the Elder did the rest. Yeah, I don't remember exactly which spells I used, but yeah, he died. That was pretty dope. Yeah. So this was the first game of round robin one. Two. Two. Three games, or were you hoping for two? We were hoping for two, but second game was a rougher. Do you have some tips for your future enemies? except don't ban Lux. I don't know if I should give tips to my enemies. Okay, then do you have some commentaries you want to give them, like I don't know, maybe a best of wishes or something? I guess try to have fun. I don't know. Try to have fun. All right, so Fantasy Thief, do you have any more questions? You know, there's one that's coming every time, and we have to ask it. Yeah, of course. Yeah, of course. So, Laurix, which is your favorite Lux skin? I would say Dark Cosmic. Ooh. I mean, that's a good one. I think someone should track all these interviews and keep the score of these favorite Lux skins. I think this one is second, or maybe even first, with Elementalist. They're competing very, very tightly, I think. Don't forget Commando Lux. Yeah. that must be third place, for sure. Yeah. Or maybe second, yeah. Cool. So, is there anything you want to say to your team, to your enemies, and, yeah, like, last words? I'm just very proud of our team. We're really trying to communicate, and we also, like, before a few weeks ago, we had like a team meeting where we were watching the tutorials about better ward placements and stuff. So, like, I want us to keep training, and I want us to do good and like have good communication. Yeah, well, looks like it all worked pretty well with your communication and warding improvements. And well, keep up the good work. And, yeah, definitely. I guess we see you in future games soon. Yeah. Don't forget to tune in on Friday when we are going to celebrate the Chinese New Year and also the second round robin game. It's going to be a blast. Hopefully. Yeah. So thank you for the spicy games. Thank you for showing us that you can play two roles, and thank you for coming back from the second game and showing that we will dominate. Yep. Yeah. And thank you, Fantasy, for casting this. No. Thank you for helping to cast this. And thank you, chat. Oh my god. Thank you, chat. Yeah. All these board games that you did, that was insane.
What was the maximum count of these one letter words? Maybe 10, but 10 I didn't count. Didn't count. I'm sorry. Yeah. But I think it was. Anyway, yeah. let's see if Bingo is up on Friday and if this word game is up on Friday. So anyway, see you in 2 days. Thank you everybody for participating and yep. Bye. Bye.